Esam gaisā. Esam gaisā. Sveiki. Labdien. Sveiki visiem. Labvakar. Šodien tāda apmākses diena, tad baigā nakts patiesībā, bet forši visiem sveiki, kas ir pievienojušies. Man liekas, mēs esam jau trešo reizi gaisā ar jauno DigiBrand Education episode, kas šoreiz ir veltīta fontiem un burtiem. Jā, šodien būs riktīgi interesanta un apjomīga tēma, jo bija daudz ko stāstīt un ir daudz ko stāstīt. Daļu es tā kā neiekļauju prezentācijā, tāpēc, ka tas aizņemtu, man liekas, miljonas stundas izstāstīt visu par šo tēmu, bet noteikti atgriezīsimies vēl daudz reizes pie šīs tēmas, arī, kad izskatīsim dizaina sistēmas un tādas lietas, bet šodien... Principā mēs parunāsim par tādām lietām, kāpēc vispār ir svarīgi noformēt, labi noformēt tekstus webā, ar ko atšķirās Font Family no fonta. Parunāsim par burtu klasifikāciju, par burtu anatomiju, par hierarhiju, kā izcelt kaut ko, kā kaut ko padarīt netik svarīgu, kā pareizi salikt fontus kopā. Beidzot uzzināsim par to, cik tad drīkst izmantot fontus un cik nedrīkst. Un arī pamēģināsim uzdizainēt perfektu paragrāfu. Nu, kaut kā īsumā tas būtu tas, par ko mēs šodien parunāsim. Un jā, tom īstenībā baigi sūdīgs laiks šodien bija, ja es visu laiku sēdēju mājās skatījos pa logu. Un galīgi nav tas pavasara vaibiņš, vai ne? Es arī redzu, ka es laikam kamerā tāds noskums. Es esmu tik noskums, ka es esmu vienkārši iefrīzojis savā. Tieši tā. es esmu vienkārši pazudis domās par to, cik šeit ir ārā slikts laiks bijis. Bet, nu jā, izklāstās, ka tēmas patiesībā mums ir riktīgi daudz ko apskatīt, tāpēc es domāju, baigi lieki un ilgi nekavēsimies pie intro, ko es vēl gribēju pieminēt. Paldies visiem, kas mūs skatās un ir skatījušies un atbalst mūs gan Facebookā, gan Discordā. Mums ir Instagramā ir daudz jauni sekotāji, tā kā, ja jūs gribat mums piesakoties social channelos, te viss ir lejā profila aprakstā. Konstantīna Dribbles un Instagrams, tāpatās arī DigiBrand aģentūras, tad Facebooks, Instagrams un Behance. Un es nezinu, tu jau pievienāji, ne, vēl nepievienāji, mums lejā ir aprakstā arī YouTube konts, bet tas ir vecais aģentūrs. Es iemetīšu čatā linku uz mūsu jauno YouTube kanālu, kur parādīsies viss jaunās epizodes, tā kā, ja tu kādreiz nevar pieslēgties arī tiešādēji un tu negribi skatīties ierakstu Facebookā, tad tu vari ieslēgt YouTubeā un paskatīties mūsu tur. Plus... Es tā sapratu, un Konstantin mani palabo, vai tā ir, vai tā reāli, bet no šīs epizodes mēs arī būs kaut kāds additional papildu saturs tiem cilvēkiem pieejams, kas ir mūsu Discord kanālā. Un jā, laikam arī Facebook grupā, bet Facebook grupas vēl nav, Facebook grupa būs, un tad, kad viņi uztaisīs, tad arī tur parādīsies kaut kāds jaunais saturs. Varbūt nedaudz vairāk pasāstīt, kas ir tie bonusi, ko iegūs cilvēki, kas tusējās ar mums Discordā un Facebook grupā. Nu jā, principā ir tā, ka es noteikti, man ir daudz ko pašērot, arī kaut kādus linkus iedvesmai, arī ir kaut kas noderīgs, kaut kādas lietas, ko vēl var palasīt klāt, un tas būs ekskluzīvs saturs, kurš būs pieejams tikai un vienīgi mūsu community cilvēkiem, kuri piesakojuši mums Discordā, vai arī piesakojuši topošajā Facebook lapā. Jā. Tur būs daudz kas interesants, un būs arī kaut kādas tās lietas, kuras netiek iekļautas prezentācijā un mūsu strīmā un tādās lietās. Jā. Tā kā, ja jūs gribat redzēt papildus info par dažādām tēmām, kuras mēs aprunājam tiešais laikā, tad pievienojieties Discordā, tur jau visdrīzākais šovakar būs visas papildus lietas un Facebook grupa, visdrīzākais man šovakar vai rītdien tiks izveidot, un tad tur arī varēs piesakoties, un arī tur parādīsies visi linki un tā tālāk un tā joprojām.
Ko es vēl gribētu teikt? Man liekas, īsumā tas ir arī viss. Mums šodien ir ļoti plaša tēma, ko apskatīt, un būs ļoti daudz ko runāt. Tāpēc es domāju, ka ķeramies vienkārši pie lietas, atgādināšu vienīgi tas, ka tiešai tas būtu burvība ir tajā, ka, ja gadījumā jums ir kādi jautājumi vai kaut kāda lieta, ko jūs vēlaties uzzināt, vai lai es pajautāju Konstantīnam, tad droši raksta to čatā, te apusē. Es nezinu, man vienmēr jūk tās apgrieztās puses, tad vienkārši jautāju čatā un uz visu atbildēsim. Aizvien, yep. Konstantīn, let's go! Let's jump in! Okay. Tātad, nu, kā jau jūs zinat, šodien mēs runāsim par type setting, par burtiem, pārsvarā par burtiem un tekstiem webā, tāpēc, ka tā kā par tiem es zinu visvairāk, un iespējams arī pieskarsimies kaut kādām citām disciplīnām nedaudz un parunāsim arī par tām, bet nu, būs arī kaut kādas basic lietas, kuras darētu zināt arī vienkārši parastajam cilvēkam, kurš vienkārši ikdienā pat nemaz nenodarbojās ar dizainu, jo izskatīsim visu no pašiem basiciem un aiziesim līdz tam, ka varēsim arī kaut ko paši izveidot pēc tiem visiem noteikumiem, kurus esam apskatījuši pirms tam. Tātad, nu, tad kāpēc vispār teksta noformēšana ir svarīga tieši webā? Nu, tas ir tieši tāpēc, ka 95% no visa veba sastāv no tekstiem un no vispār burtiem kā tādiem. Un es īstenībā ir tā, ka tieši teksti ir visefektīvākais veids, kā var nodot message vispār. Nu, es to nodemonstrēšu diezgan vienkārši. Piemēram, tas ir Dropbox landings, tā ir daļa no Dropbox landinga, un kreisajā pusē jūs redzat vienkārši ikonas bez tekstiem, labajā pusē ir ikonas ar tekstiem. Un ir tā, ka, nu, principā, kreisajā pusē gandrīz vai arī absolūti nekas nav saprotams, par ko vispār runa. Un tas ir tāds jauks papildinājums tai tekstuālai daļai, bet patstāvīgi tas vizuāls viņš nestrādā gandrīz vai nemaz. Tā kā tikai papildinājumā ar tekstu viņš strādā. Nākamais piemērs. Tā ir Uber lapas viena no navigācijas daļām. Ja mēs izņēmam ārā paskaidrojošo tekstu, tad pa lielam arī nekas nav skaidrs, mēs apjukam. Šis te kreisajā malā tā ikona izskatās vairāk pēc zonas vai kaut kā tam līdzīgi. Jā, es arī, ka tas kaut kāds tā kā Wi-Fi ir vai kaut kas tam līdzīgi. Jā. Bet es atkamēr, mēs neesam aizskarījuši pārāk tālu. Tas vispār interesants fakts par tiem 95%, jo es teiktu, kad internets 95% sastāv no erotiska rakstura filmu. Bet nu, okay, ja tie ir teksti, tad tie ir teksti, es protams nestrīdēšos. Bet ja tu salīdzināsi erotisko saturu ar visiem iespējamiem blogiem, rakstiem un visu kontentu, kurš tiek saražots ikdienā, tīri tekstuālais kontents, tad tas būs tikai 1% no tā visa, man liekas. Okay. Tāpēc arī tā tiek pieņemts, jā. Un, nu jā, turpinot reku work ikoniņu vispār, nu, jā. Es pat īstenībā nezinu, kas tur tā kā ir domāts, un bez teksta viņu nekādīgi nevar vispār nu, vienkārši tulkot, vai ne? Viņi vienkārši neizsaka pilnīgi neko. Visdrīzāk, ka work būtu tas biznes variants. Nu, tā kā es drīzāk padomātu, ka šī... Nu jā, ka koferīs ir kaut kas saistībā ar... Jā, bet nē. Nu, labi, okay. Tas bija par to, ka, principā, ja mēs izņēmam ārā tekstus no weba, tad, nu, ir diezgan grūti, jā. Un pirmais, ar ko gribētos arī sākt, ir vienoties par kaut kādu terminoloģiju un vispār saprast, tad kas ir fonts un kas ir typeface, jeb font family. To visvieglāk arī izskaidrot tādā tā kā analoģijā, piemēram, font family vai typeface ir, pieņemsim, ģimene. Un font ir ģimenes loceklis. Tobiš, font family ir kopums ar vienu, ar daudziem fontiem, kuri tā kā ir vienādi, bet tajā pašā laikā viņiem ir kaut kādas savas rakstura īpašības. Piemēram, jā. Tur italics vai bolds, vai tur semi-bolds, vai... Jā, tieši tā. Jā. Tieši tā.
Un, nu, reku, katram tam family memberam parādās kaut kāds savs raksturs attiecīgi. Un viņš kaut kādā kontekstā var justies svarīgāks vai arī netik svarīgs vai arī tāds jaunāks vai vecāks. Un tas ir tikai viena Fond Family kontekstā. Un, Fond Family vispār ir tā kā riktīgi daudz, neskaitām daudz, ko mēs arī šodien sapratīsim no šīs prezentācijas. Tad, vēl runājot par terminoloģiju, es gribētu parunāt arī par tādu lietu kā burtu klasifikāciju. Un, nu, ir tāds tā kā iedalījums, protams, ka tās grupas ir daudz vairāk nekā esmu uzrakstījis šeit, vai ne? Bet, nu, tās ir tās galvenās grupas, kuras obligāti visiem, kuriem tā kā interesē burti un vispār vienkārši cilvēkiem ir jāzina. Un pirmais ir serif, tad ir sans serif, slap serif, semi-serif, monospaced un script. Un tagad konkrētāk par katru no viņiem. Tātad serif fontu grupa ir visvecākā no šīm visām. Un viņu atšķir tas, ka viņai ir tie mazie galiņi, kuri ir tā kā... Jā. Tie mazie galiņi, kur ir šeit, un visos tajos burta elementos. Un, principā, pirmais serif fontu eksemplārs ir meklējams vēl Roma impērijā, kad ir tā slavenā Trajan kolona, kur tā kā tika iekalti burti. Un ir leģenda, ka, principā, tie mazie galiņi veidojās no tā, ka senie romieši vienkārši iezīmēja līniju, lai tā kā uzrakstītu taisnu tekstu, viņi ir iezīmējuši apmēram to līniju taisno, un tad nu, tās iekaltās līnijas arī palika un izveidoja tos galiņus. Mm. Jā, un tagad par tiem piemēriem, kā tas varētu tikt izmantots mūsu kontekstā un mūsu laikā. Ir riktīgi šī grupa populāra pēdējā laikā, un viņu var atrast riktīgi daudz dažādos webos. Un parasti serifiem ir tas vibes, ka nu, tas ir kaut kas, viņam ir tā pievienotā vērtība, ka viņš translē to kaut kādu royal life vai arī kaut ko vēsturisku. Nu, piemēram, šīs obviously ir par kaut kādu modi vai fashion, un te arī ir vārds luxurious, kaut gan es vispār tā kā nebiju domājis to piemēru izmantot tikai daļ tā, ka tie ir luxurious un nerakstīts un tā. Bet, nu, tas uzreiz translē to garšstāvokli un to ideju tam visam. Tas pats arī šeit, piemēram, mēs redzam, ka tas produkta iepakojums ir tāds uz tādu klasisko pusi, ar kaut kādām tādām kompozīcijām, kuras tā kā vairāk piemīt klasiskām lietām, un te arī tiek izmantots serif fonts. Un šīs ir viens no mūsu projektiem, tas ir brīvības piemineklis, un principā šeit mēs arī esam izmantojuši fontu ar serifiem, tieši tāpēc, ka tas ir Tas labi translē to vēsturisko mantojumu. Un īstenībā serifus arī bieži vien izmanto garākiem teksta gabaliem, tāpēc, ka ir pieņemts, ka serif fonti labāk lasās garākos tekstos. Nu, īstenībā šo var apstrīdēt, bet anyway, nu, tā vienkārši ir pieņemts un daudzi tā kā to argumentu vienmēr piemin, bet īstenībā nu, nevienmēr tā ir. Jā, nu, kā es jau minēju, viņi labi strādā kaut kādā klasiskajā vidē vai arī old school vidē, bet principā tiek arī plaši izmantoti mūsdienīgos projektos. Nu, par to lasīšanu ir reku The New York Times lapa, un viņi praktiski visur izmanto fontus ar serifiem. Un arī iekšā rakstos, man liekas, ka arī.
Jā, viņi cenšas, man liekas, ar to vienkārši to dizainu maksimāli pietuvoties tam avīzes stilam un attiecībā. Jā, tieši tā. Kad tu drukā avīzi ar serifiem, tad tu arī šeit lapā mauc iekšā viņas. Tas ir viens, un otrs ir, ka visdrīzāk viņi arī tā kā domā par to, ka fontus ar serifiem garākos teksta gabalos ir vieglāk lasīt. Nu, man tā liekas, ka es nezinu, kāpēc. Nu, droši vien, ka tas ir tā kā vēsturiski, bet man liekas, tas nevienmēr strādā desktop vidē. Tas varbūt labi strādā uz papīra, bet nevienmēr desktop vidē, jo, nu, tā kā, nu, par to vispār no kurienes tas koncepts ir radies tieši deļ tiem galiņiem, un viņi it kā izveido tādu labi nolasamu horizontālo līniju, kurai tā kā ir viegli sekot līdzi. Bet arī tikpat labi izveido tādu pašu līniju, labi saformatēts un uzrakstīts teksts bez serifiem, piemēram. To mēs arī redzēsim turpmāk. Piemēram, šeit tas ir The Washington Post, kur viņi izmanto serifus tikai virsrakstos, bet visur citur ir fonti bez serifiem. Un, principā, arī lasās diezgan labi. Nu jā, tagad otra grupa ir sans serif. Tie ir modernākie fonti, kuri ir radušies viņi kļuva populāri, protams, ka viņi radās daudz agrāk, bet kļuva populāri 1920. Gados. Un tā galvenā ideja bija tieši tā kā tikt vaļā no serif, tās pievienotās vērtības, jo viņi negribēja translēt nekādu ne vēsturisko, ne klasisko. Viņi gribēja būt moderni, funkcionāli un izvairīties no tās pievienotās vērtības un no tā pievienotā meseģa, ko serif fonti sevī translē, tāpēc arī viņi kļuva populāri 1920. Gados, tieši tāpēc, ka tajā laikā tas dekoratīvais vairāk tā kā gāja kaut kur malā, un tā funkcija bija primārāka. Jā, man liekas, tas dekoratīvais pārgāja jau vairāk uz tādu ilustratīvo materiālu un uz tiem elementiem, kas ir, piemēram, ap tiem tekstiem. Nu, ja paskatās uz kaut kādām, piemēram, tā laika reklāmas zīmēm vai māju tām zīmēm, vai ne, tad tur ir vairāk visā, tur kaut kādi bļemburi un ķeburi riņķi, un tas fonds varbūt ir bišķi jācitādāk. Bet tas vispār ļoti interesanti, ka tie serifi tomēr nodzīvoja arī tik ilgi, ja tas ir tāds antīkās Romas apmēram dāvana mums, tad tik līdz tam pašam 20. Gadsimtam tādā popularitātē, tas ir, acīm redzot, viņi zināja, ko viņi dar. jā. Nu, bet visdrīzāk, jā, tam arī ir kaut kāds vai nu tehnoloģiskais, vai nu vēsturiskais izskaidrojums. Es domāju, ka noteikti kaut kādā veidā to bija vieglāk uzražot. Kaut kādos lielos kvantumos. Mm. Nu, piemēram, es tagad domāju par analoģiju, par rakstām mašīnām. Piemēram, tas ir iemesls, kāpēc tā nākamā grupa, kuru mēs izskatīsim, kļuva popularitāte. Un iespējams ir kaut kāds tāds pats izskaidrojums serif ilglaicībai, vai ne? Un kāpēc tieši tā kā sans serif kļuva populāri tik vēlu. Nu jā, un jā, un principā arī tas viss pasākums saucās par International Typographic Style. Tā ir kustība, kura tika tajā laikā izveidota, un viņa manifests bija, ka viņa stāvēja par tīrību, par lasamību un par to, ka nu, jābūt objektīviem un nedrīkst tā kā ņemt sev līdzi kaut kādu to nevajadzīgo meseģu, kurš tā kā ir. Nu, jā, apmēram tā tas izskatījās, un šie te fonti tika izstrādāti tieši tajos laikos. Slavenā Helvetika arī. Un te ir piemēri no tiem laikiem, apmēram tā, tajos laikos cilvēki un dizaineri strādāja ar sans serif fontiem. Un šīs jau ir kaut kas no mūsdienām. Arī principā tas viss turās uz tādā liela vizuāļa,
milzīga fonta bez serifiem, kurš tā kā ir tāds ar tādu futuristisko piegaršu, bet tajā pašā laikā labi kontrastē ar šito te Šveices tipogrāfikas elementu. Un tādā veidā izskatās diezgan harmoniski. Bet šito pat īstenībā, nu, tu uztver nevis kā kaut kādu teksta gabalu, bet vienkārši kā tādu dekoratīvu elementu, kurš ir, kurš strādā kopā ar to background vizuālu. Jā. Un arī tāds grotesks un šveicis, nu, nevisai šveicis, bet tā kā grotesks. Un tas ir Spotify un Pet Playlist. Arī labi strādā kopā. Reku liels virsraksts, uzreiz piesaista uzmanību un pēc tam mēs paskaidrojošais teksts. jā, nu, tas ir šautauts Korbukam, tas ir Korbuks, mūsu kolēģi produkts. Un te arī izmantos grotesks, principā tikai viens font family, kurš dažādos veidos tiek apspēlēts ar dažādiem veitiem. Un reku šeit ir arī tādi tā kā sānu elementi, kuri tiek izkārtoti vertikāli, nevis horizontāli un tā tālāk. Šīs arī ir mūsu projekts, kurš ir balstīts arī uz Šveices tipogrāfikas. Un šīs arī man tā kā patika un likās forši ar to, ka te arī ir diezgan liels tas font elements un viss ir izpildīts tādā vienā stilā. Man liekas, īstenībā tā ir lietuviešu kompānija. Un to visu es atradu Evardos pa lielam. Jā, tagad pārējiem uz slap serifiem. Slap serifi ir kaut kas pa vidu starp sans serifiem un serifiem. Man liekas, tā ir slap serifi, un es jau domāju, ka būs jau serifi. Slap like now, jā. Slap serifi. Slap pa seju. Jā, nu... Būtībā, jā, kā es jau teicu, tas ir kaut kas pa vidus starp serifiem un sans serifiem. Un arī ir svarīgi, ka te ir tāds, tas konkrētais tehnoloģiskais iemesls, kāpēc viņi kļuva populāri, ir tieši daļ tām rakstām mašīnām, jo tehnoloģiski bija daudz vieglāk uzdrukāt slap serif fontu, nekā, piemēram, serif fontu, jo serif fontiem tie galiņi ir riktīgi tievi un nevienmēr nodrukājās precīzi, bet, piemēram, slap serifos, nu, tie gali ir uztaisīti tādi konkrēti un pamanāmi un labi drukājās uz visiem papīriem un ar visu veidu tintēm. Un arī tā popularitāte bija tāpēc, ka tai reklāmas industrijai arī vajadzēja kaut ko svaigāku nekā vienkārši serifi un sans serifi. Un tad, principā, viņi uzķēra to vaibu un uzreiz sāka izmantot savos materiālos. Vēl tādas atmiņas par kaut kādu 2000, nezinu, 12/16. Gadu. Tajā laikā arī ļoti, ļoti populāri bija slebi. Bet, ja godīgi šodien tieši skatoties Evardos, es neatradu nevienu, man liekas, lapu, kur izmantot tos tā veida fontus, un man liekas, tas ir tieši tāpēc, ka ir vienmēr tā tendence kaut ko riktīgi pārspīlēt un pārizmantot, nu, ka viņam bija tik liela popularitāte tajos 12. 16. Gados, un tad vienkārši visiem reāli piegriezās tie slēbi, un nu, tā kā gribējās atkal kaut ko jaunu, vai ne, un tad principā tagad tas viss aizgāja līdz gandrīz vai nulei. Tāpēc no piemēriem man ir Rīgas zīme. Jā, kura yeah. principā ir tāds klasiskais slap variants. Nu jā, un arī kaut kādas tās fontu kompozīcijas, kuras tā kā... Ja mēs skatāmies, piemēram, uz 2020. Gadu, tad kādā fontu ērā mēs dzīvojam? No šīm tām grupām, par ko mēs runājam, kas ir 2020. Gada trends? Es teiktu, ka mēs atgriezamies pie kaut kā riktīgi, riktīgi vienkārši un basic. Un tā kā pārsvarā es pamanu, ka tiek izmantoti vainu tādi ļoti kanoniski un
un parasti sans serif fonti, vai nu arī kanoniski un parasti serif fonti. Vai arī kombinācija no diviem, par ko mēs parunāsim vēlāk, vai arī kombinācija no dažiem font family fontiem, vai ne, vienā teikumā, piemēram. Tas arī ir tagad riktīgi populāri. Nu, vēl arī ir trendā visādi tie warped teksts un tāda veida efekti, tad stroke teksts, kas palielam, nu, tā kā tam nav sakars ar pašu to klasifikāciju, bet vairāk ir ar to, ka, nu, tas fonts tiek kaut kādā veidā pārveidots, nu, piemēram, stroke variantā vienkārši tiek atstāta tā kontura līnija un izvēst sārā tas backgrounds, vai ne? Nu, tā kā tas fills, vai ne? Un tad tādā veidā tiek dabūts kaut kāds tāds interesants efekts. Nu, jā. Ok, bet tā kā Comic Sans nav šī gada fonds, ja? Nu, galīgi nē. Un īstenībā, runājot par Comic Sans, pašam fontam jau arī, nu, tagad mani visi nokalos, bet palielam nav tīpa nevaina, ja viņam nebūtu tik plaša izmantošana kādreiz, vai ne? Jo viņu vienkārši, nu, riktīgi atdrāza. Un tad beigās, nu, visiem vienkārši riebjas un vairs nevar īsti skatīties uz to. Tāpēc, jā, varbūt, lai Comic Sans paliek tomēr komiksiem un web paskatāmies kaut ko 2020. Gadā priekš web paskatāmies kaut ko varbūt ar sans serif, ja jūs vēlaties nodot vairāk tādu luxurious sajūtu un varbūt kaut ko ar serifiem. Jā, nu, kā piemērs, mēs tagad īstenībā varam izmantot savu interaktivitātes feature un vienkārši aiziet uz avordiem. Un aiziet uz winners. Ārā no uzliktā scenārija. Nu jā, un redzi, te ir reku grotesks, reku serifs, atkal bez serifiem. Vienkārši serifs. Nu, nekādi slebi vai arī rakstīt ar roku, nu, te reku viens rakstītājs ar roku, čip kaut kāds tā kā skript fonts, bet vispār pārsvarā viss ir diezgan kanoniski un bez nekādām atkāpēm. Jā, vispār paldies Dievam, ka tas netika līdz webiem, bet es domāju, ka čatā cilvēki arī noteikti zinās, par ko es runāju. Ja nemaldos, tā ir pagājušā vasara, un printā bija tas, jo vienkārši uz katras ielas, uz katrā vidas reklāmā tu varēji redzēt to tā kā ar roku rakstīto vasara fontu, kas ir, nu tā kā, nu tas, un viņš bija pilnīgi visur varēja redzēt, nu tā kā tu redzi sauļas cepumus, bam, tur ir tas fonts, tu redzi kaut kādu šokolādu, bam, tur ir tieši tas pats fonts, un katrs, kuram nebija žēl, viņš vienkārši pārizmantoja to pašu, tā kā, nu, Jā, tieši tā problēma arī ir tiem visiem wedding ielūgumiem, vai ne, kur ir pilnīgi viens un tas pats vienmēr, tā kā, nu, tur ir tāds kaligrāfiskais, tāds ar sirsniņām tur un blā, blā, blā. Jā. Un pilnīgi visos wedding ielūgumos šitas tiek izmantots un īstenībā jau tik ļoti apnicis, nu, visiem, man liekas, un tā skaitā man, un ka es vienkārši nevaru vairs skatīties uz tiem ielūgumiem tādā formātā. Sorry, ja kādam ir tāds, bet tas ir vienkārši, tas ir aicinājums, te ir runa par kaut kādu fontu izvēli, skatīties nedaudz dziļāk un saprast to mērķi, kam tiek materiāls taisīts, vai tas ir tam ar webs vai prints un izvēlēties fontu, kas ir atbilstoši tam mēķim. Un te, ko es tik atgriezīsimies pie jautājuma, es nedaudz pirms streama tev jau teicu, ka es uzdošu šo jautājumu, bet es domāju, ka mūsu skatītājiem viņš vienkārši būs ļoti interesants, jo gandrīz katrs, kurš ir saskāries savā profesionālajā darbībā ar fontiem un mājaslapām un webiem kā tādiem, un ir, jautājums ir par to, ar ko atšķirās web fonts no parastā fonta, un varbūt kāpēc mēs nevaram to fontu, ko mēs izmantojam priekš drukas, izmantot arī mājaslapā. Jo nereti ir tā, ka, nu, zin kā,
Mums ir kaut kāds brandbooks, un šajā brandbookā ir nodefinēta fonti, kas mums ir, un tagad man vajag, piemēram, landing lapu, bet izstrādātāji man saka, bāc, tu zini kā, sorry, mēs īsti nevaram šo fontu izmantot, jo tas nav tā kā web fonts. Varbūt tu vari izstāstīt, kur slēpjās tas āķis, kāpēc mēs nevaram priekš webiem īsti izmantot tos druks fonts un otrādā. Ok, nu principā ir tā, ka web fonts ir uzdizainēts un tā kā formāta ziņā viņš ir uztaisīts tādā veidā, lai viņš tiek izmantots brauzerī un lai brauzeris viņu saprot un brauzeris nolasa to failu pareizi. Principā ir arī vairāki iemesli, kāpēc mēs piemēram nevaram izmantot fontu no brandbooka, kas varētu būt, kas pirmais ienāk prātā, ka tas ir kaut kāds super dārgais maksas fonts, ko mēs nevaram vienkārši atļauties, vai arī viņam nav mūsu reģiona simboli. Piemēram, nav vienkārši garumzīmes vai kaut kas tam līdzīgs, un tad mums ir jāmeklē kaut kāda alternatīva. Bet tā būtībā web fonts atšķirās, nu, tīri tādā praktiskā failu ziņā no tā, ka ar to, ka viņiem ir dažāds formāts, un vienkārši, ja mēs ieliekam desktop fontu iekšā webā, tad viņš iespējams norenderēsies nepareizi, un tad izskatīsies slikti, un tāpēc viņu vai nu jākonvertē, vai nu jāatrod fonts, kurš ir pareizā formātā. Nu jā, un man liekas, ar to konvertēšanu bieži vien ir tā, ka tur ir kaut kas noiet greizi, kaut kas strādā, kaut kas labāk strādā, kaut kas mazāk strādā. Nu, vienmēr tur ir tāds pamats, ka kaut kas var vienkārši sabrukt. Un respektīvi, dienas beigās tas viss ir jautājums par optimizāciju. Ja tu vēlies, lai tavs webs vai tavs landings vai vienalga, kur ir šis fonds, lai viņš optimāli strādā, un tas ir par optimizāciju, gribu, lai viņš optimāli strādā, un tavs browsers tiek galā ar renderēšanu, un nav, principā, nekādu kļūku un problēmu, vienkārši izvēlēs web fontu, nu, tiem lielajiem populārajiem fontiem jau bieži vien ir arī web versijas, visām šām te Helvetikām un Verdenām un Arialiem, parasti ir arī web versijas, ne? Ja tev ir, jā, tas kaut kāds kustomizētais vasaras fonts, kurš ir ar roku, varbūt tam nebūs īsti web versija, bet lielākoties tiem populārajiem ir. Un varbūt tu vari man palabot, kur var iet skatīties, meklēt tos web fontus. Google ir tas viņu libraries, vai ne? Kur ir tā kā... Jā, Google ir riktīgi plašs libraries un fonts.google.com. Tā kā tur ir viss, laikam, nu tāds vispopulārākais servis, vai ne? Tad... Ir Adobe fonts arī, kas ir diezgan liels librarijs. Un, nu, principā ir arī pāris bezmaksas, kurus es pēc tam pievienošu Discord community. Jā, tad varbūt neliels plaks. Pirms mēs atgriežamies atpakaļ pie tās tēmas, par ko mēs runājam, tad tas, par ko Konstantins runā, ir mūsu Discord community kanāls, kuru links ir lejā profila aprakstā, un tur no šodienas mēs sāksim likt iekšā arī saturu un visādu inspirācijas un atbalstot mūsu tā kā stream tēmas, tur būs saturs, linki, iedvesmojoši, posti, tā tālāk un tā joprojām. Nu labi, atkaļ. Jā, turpinot ar to prezentāciju, īstenībā arī piemeklēju pāris piemērus, bet ne no weba, tas ir vienkārši kaut kāds slēp serif fontu demo, un kā mēs arī redzam, slēp fontiem arī nāk līdzi kaut kāds konkrēts message, vai ne? Nu, tas vibes, ap ko viņš ir. Un bieži vien tas ir kaut kas tāds, nezinu, nu, es to saucu par kaut kādu western films sajūtu, vai ne? Nu, piemēram, šeit ir, šeit to arī var labi redzēt. Un šīs ir tāds neparastāks slaps, vai ne, bija šī tāda kombinācija ar kaut ko citu, bet anyway, nu, viņš ir, manuprāt, par dekoratīvu priekš weba tāda klasiskā. Varbūt kaut kādā vienā vietā to varētu ielikt, bet tīri kā vizuāli dekoratīva elementu, nevis kā, piemēram, visos headingos vai visos paragrāfos, nu, tas toši ne. Būs nedaudz pa daudz. Jā. Nu, semi-serif ir kaut kas atkal, principā, pa vidu starp tiem visiem. Tas ir tāds samaisījums no tiem visiem, bet to es arī tā plaši neizskatīšu, tāpēc, ka
Tas arī ir kaut kas tāds ļoti dekoratīvs un vairāk iespējams varētu labi performēt grafiskā dizainā, nevis webā. Jā, varbūt arī kā dekoratīvu elementu kaut kādā vienā vietā viņu varētu ielikt, bet ne visur cauri mājaslapā. Un es pieļauju, ka arī iespējams no vārdiem, kas ir īsi, un tur es nezinu, piemēram, ja tev ir navigācija angļu valodā, tad vārdam menu. Tajā pat laikā tev latviski jāuzraksta navigācija, un mēs varam redzēt, liek, šajā piemēram uz gariem vārdiem, kas ir components, yeah. Performing. Paliek ļoti grūti lasīt, nu, kaut kādā brīdī, nu, tā, ka tu jau, kas tas tāds ir, nu. Jā, bet, bet nu, tieši šis kā menu itemu vai kā uzrakstu menu, es šito arī noteikti neizmantotu, tāpēc, ka viņš diezgan slikti lasās, nu, viņš nav tā kā pierasts acīm, teiksim tā, un kaut kas, kas saistīts ar lapas navigāciju, ir jābūt, nu, tā kā obvious uzreiz, vai ne, ka tas ir navigācijas elements, ka tev tā kā viņu ātri jāizlasa un ātri jāsaprot, uz kurien ved tā sadaļa vai arī uz kurien ved tas links ar uzrakstu menu. Tāpēc visdrīzāk šitas varētu labi strādāt kaut kādā hero bannerī, piemēram, tur kā tāds attēlā tāds labs papildinājums, teiksim, kaut kāds punchlines vienā vārdā, tur pateikt kaut kādu galveno domu, un tas ir arī visu pa lielam, kam viņi varētu uzmantot. Nāk prātā vairāki vārdi angļu valodā, kas sastāv no četriem burti. Jā. Ok. No, mācam tā. Tātad nākamā grupa būtu monospaced, un šiem fonta veidiem arī ir savs tehnoloģiskais un vēsturiskais izskaidrojums, un principā šīs ir tā kā baigi bieži sastopums visāda veida programēšanas tā kā jā, programmas taftoloģija, bet tā ir, jā. Nu, būtībā tas izskaidrojums ir, kāpēc vispār kaut kas tāds ir parādījies, ir tajā, ka, nu, principā, visdrīzāk esat redzējuši tos analogos tablo, kur, principā, viss tiek sadalīts šūniņās, tā kā, kur ir katra tā šūniņa ir lampiņa, vai ne, un tad viņa iedegās kaut kādā konkrētajā secībā, un tad parādās tas burts. Un tas pats arī bija uz veciem datoriem, kad tas piksels bija nenormāli milzīgs, vai ne, nu, bezmaz vai kā mūsdienu 10 pikseļu. Tad pa lielam sanāca tā, ka nu, tas viens burts sastāvēja no tiem vairākiem pikseļiem, yeah. Un atstarpes optiskās starp burtiem nevarēja nokalibrēt tik labi, tāpēc vienkārši taisīja vienādas atstarpes starp visiem burtiem, un tieši tāpēc viņa nosaukums ir monospaced. Un, jā, es domāju, ka varbūt kāds no mums arī atceries vecajiem CRT monitoriem, tā arī varēja redzēt, nu, ar aci tu varēja redzēt, bet mazliet tos pikseļus, kas tur cauri spīd, tagad, kad mēs dzīvojam tur, kā saucās tas Apple jaunākais ekrāns, kaut kāds super retīni, ja nemaldos, nu, tā kā super retīnē tie pikseļi ir tik maz, nu, tu nevar vairs saredzēt tos individuālos pikseļus, jā, bet kādreiz tā bija tāda norma, jā. Jā, un principā joprojām, nu, tā kā tas fonds īstenībā atguva popularitāti pēdējā laikā, un viņi diezgan bieži pamanu visāda veida identitātēs un mājaslapās, un nu, tie ir daži piemēri, kā viņu varētu tā modernu un stilīgi izmantot. Un principā šīm te konkrētam piemēram nav laika, visdrīzāk, ka nav nekāds sakars ar datoriem vai programēšanu vai kaut ko tam līdzīgi, nu, bet tas fonds anyway tā kā spēlē diezgan veiksmīgi. Labi, viņš nav tas klasiskais monospaced, kā piemēram kaut kādā programmā, kur tiek kodētas mājaslapas, jā, vai whatever, bet tieši tik daudz mēs zinām par šīm programām. Mans piemērs būtu termināls, un nekad tie hakeri mani. Jā, tieši tā. Nu, ot, bet jā, viņš izskatās diezgan moderni un arī labi kontrastē ar to arī Swiss logo, vai ne, kas ir šeit. Un arī te ir kaut kas no kondensta tā kā variantiem, kad viņš ir vairāk saspiests. Un tas viss tā kā veido tādu labu kompozīciju. Un arī šeit izmantots mono fonts.
Un arhitektūra, monofons, izskatās krūti, manuprāt, diezgan tīri un minimalistiski. Tagad pārējiem pie script fontiem. Nu, tie ir ar roku rakstīti fonti, vai arī kuri imitē rakstīšanu ar roku, vai arī kaligrāfiju, kaut ko tam līdzīgu. Arī īstenībā diezgan, pirms pāris gadiem bija diezgan liels trends uz šiem visiem, kā arī Toms minēja pirms tam, bija uz visiem gandrīz vai vidas reklāmas posteriem šis te kaligrāfiskais variants. Un tad viņš riktīgi kļuva overused, un tagad es arī nu, ar lielām grūtībām atradu kaut kādas pāris lapas Evordos, kuras tā kā varētu ielikt prezentācijā. Šī ir viena no viņām. Un te viņš arī īstenībā ir izmantots ļoti, ļoti minimāli. Nu, tādā ziņā, ka šīs ir visdrīzāk logotips, un šīs ir vienkārši ielikts kā tāds kontrastējošs akcentu elements, un tas arī ir viss pārējais, ir izpildīts groteskā, un tā kā šīs ir vienkārši tāds, nu, tāds tā kā labs akcents, lai papildinātu to visu kompozīciju. Arī šeit šīs tāds vairāk playful, un it kā šeit viņam ir perfekta vieta, tāpēc, ka viņš ir tāds ļoti bright, un tās krāsas ir ļoti košas, un reku, arī viņš principā ir izmantots tikai kaut kādā, visdrīzāk tas ir logotipiņš, kurš tā kā iet cauri tiem visiem frēmiem, un viņš tiek izmantots ļoti minimāli. Nu, teiksim, tā lai noteikti nevajag tā kā rakstīt paragrāfu skriptu fontā vai kaligrāfu. Jā, vai ne, es tieši gribēju šo norādīt, ka kamēr tas ir tāds īs elements kā yes vai no, perfekt, aiziet, daram. Bet tikko tev ir jāuzraksta jaunā vasaras garša, pēc jā. Pie mums. Jā. Kā, un no, viņš tajā, ir tā kā lūdzu, nē. Tajā brīdī jau sākas problēmas ar lasīšanu un, jā, un to salasamību un tā tālāk. Un vispār ir diezgan lielas grūtības pēc tam to visu uztvert. Jā, vai ne? Bet ir īstenībā redzēti piemēri, kur cilvēki liek tāda veida fontus arī paragrāfos un virsrakstos. Es nebrīnos, kad ir cilvēki, kuri arī savus CV raksta ar šitādiem fontiem. Jā, tieši tā. Tieši tā, bet to nevajag darīt. Jā. Nu, par to mēs arī vairāk parunāsim tajā font pairing sadaļā. Jā, un šeit arī piemērs no Karima Rašida, un tā ir viņa mājaslapa, un principā viņš arī izmanto kaligrāfiju savā logotipā, kura labi kontrastē ar tādu riktīgi bold grotesku, kas ir lejā. Un jā, jo piemēram mēs aiztaisim ciet šo elementu, tad it kā tā globāli nekas nemainītos, bet šīs te akcents piedot tādu, nu, pirmkārt personīgo piegaršu, tāpēc, ka tā ir, tas visdrīzāk ir viņa paraksts, ne? Un tā kā tā ir kaligrāfija. Un otrkārt, viņš arī labi tā kontrastē ar to pārējo lapas tekstuālo daļu. Nu jā, kā es jau minēju, ka ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar handwritten un script fontiem, un nu, tos vajadzētu izmantot kā akcentus papildus kontrastam. Jā, bet vispār, to mēs esam pieskarušies tādai diezgan interesantai tēmai šajā te visā blokā, kas man ienāca prātā. Un tā ir tieši tā kā dizaina ilglaicība, un ka katram elementam ir savs derīguma termiņš. Un visdrīzāk, ka ja kaut kas paliek super trendīgs un super populārs kaut kādā vienā brīdī, tad nevajag uzreiz mēsties iekšā tur redaktorā un taisīt to pašu tikai tāpēc, ka tam ir tagad dotajā brīdī konkrēta mode. Visdrīzāk, jā. Ka jāizvēlās... Labi, sākies, es tam pateikšu. Jā, ka jāizvēlās kaut kas, kas jau ir pārbaudīts ar laiku un kam ir kaut kāda tā vēsturiskā nozīme un kas ir jau, nu, klasisks kaut kādā ziņā, teiksim. Tieši tāpēc man ļoti patīk tā tendence, ka mēs tagad 2020. Gadā atgriežamies pie klasiskajām vērtībām un vairāk izmantojam serifus un sans serifus, izvairamies no kaligrāfijas slebiem un tādām lietām.
Tas, ko es gribēju teikt, ir tas, ka nu, tā, protams, vienmēr ir tāda neliela kā spēle ar uguni saistībā ar to, kas ir, nu, ka tā, kad ir kaut kas trendā, ja tu vēlies palikt relevants ar savu produktu vai jebko, kur tu izmanto, nu, piemēram, dizainu, ja, mēs runājam par dizainu, par kontiem, nu, protams, ir tas kārdinājums izmantot to, kas ir, to, kas ir tāds trendīgs, vai ne, un cerēt uz to, ka tās produkts un pakalpojums, ka tas trends, nu, dos to, kad papildus pievienot vērtību. Es domāju, ka varbūt var to darīt, bet ir jāsās, lai tas arī neno, tā kā nenonivelē to produkta pakalpojumu zīmolu vērtību, tas, ka tu lēkās ar dažādiem trendiem un mēģini vienkārši darīt to, kas ir aktuāls, man liekas, kad ir jācenšās iespēju robežās darīt kaut kādu to savu lietu, un ja tā savu lietu ir, piemēram, fontos caur serifiem, kas ir sevi ilgtermiņā gadu simtiem un tūkstošiem jau pierādījis, tad tas ir jādara. Nevajag uzreiz likt iekšā tajos handscriptos un tā tālāk. Es domāju, ka arī jāizvērtē un jāpadomā kārtīgi, cik ilgi tu gribi, lai nu, tas dizaina produkts nodzīvo, piemēram, nu, kāds viņam pašam ir derīguma termiņš. Piemēram, ja mēs taisam mājaslapu priekš konferences, kurai ir jāparādās internetā bez maz vai uz vienu nedēļu, tad go for it, vienkārši, jā, protams, tur var izmantot trendus un tāpēc, ka tai lapai derīguma termiņš ir precīzi viena nedēļa vai, nu, mēnesis, jā, mēs varam izpausties, mēs varam darīt, ko mēs gribam, bet, ja, piemēram, tā ir kaut kāda lapa, kurai tā kā jābūt augšā 5 gadus no vietas, tad, nu, es domāju, ka labāk nevajag tieši šī divu iemeslu dēļ, nu, ka, vienkārši tie trendi, ko jūs sabāžat mājaslapā, varētu pēc jau gada izskatīties vienkārši smieklīgi. Es atceros arī tos laikus, kad Long Shadows bija modē, un tad vienkārši visi salika Long Shadow icons lapās, un pēc tam pēc gada reāli vienkārši tas viss bija jāmaina. Tāpēc, ka tie trendi, viņi nāk un aiziet, bet tās klasiskās vērtības viņas paliek, un tāpēc, ja jūs gribat, ja jūs gribat izveidot kaut ko ilglaicīgu bez īsa derīguma termiņa, tad visdrīzāk, ka jāpieturās pie klasiskām vērtībām. Jā. Un tas dienas beigās arī atsitās pret izmaksām, jo nu, ir bijuši neskaitāmi pētījumi par to, ka, teiksim, ieejot webā ir cik tur tās 0,5 sekundi, respektīvi pussekunde, lai cilvēks saprastu, viņam patīk šis webs, viņam nepatīk šis webs, un ja viņam nepatīk šis webs, tad jūs zaudējuši tā kā vienu cilvēku no webiņš, tad nekad vairs neatgriezīsies. Un tad tas arī tā kā no tā biznesa aspekta, kāpēc, piemēram, neiet tik daudz sēļas ar to mājaslapu, vai ne, kur ir tā problēma, kāpēc ir tik liels bounce rates, kāpēc cilvēki ienāk un uzreiz iet ārā. Un es nesaku, ka obligāti, teiksim, fonti ir pie vainas, bet tas kopējais tas, tā vīzija un tas izskats un tas dizains, ja tas ir bijis taisīts uz trendi pamatu un tas trends tagad ir aizgājis projām, jo cilvēkiem tas vienkārši ir apnicis, nu tad atkal jādomā par redizainu un visu to pārtaisīšanu, un tad tas atkal maksā naudu un tam visam ir nepieciešama resursi. Un tad tas ir tāds, nu, slikts biznes, teiksim tā. Mums tas ir labs, jo mēs strādājam ar šādu veidu pakalpojumu sniegšanu, vai ne? Mēs varam pārtaisīt tā, lai ir mūsdienīgi un ir arī tas dizains ir tāds ilglaicīgs, jā. Respektīvi tas, ko es gribu pateikt, ja tu jau sākumā uztaisi, kā Konstantins saka, dizainu, kurš ir paredzēts ilgtermiņam un ir balstīts gan tajās klasiskajās vērtībās, gan tur ir iepīta tā modernā garša un varbūt kaut kur šur tur, protams, parādās arī tie trendi. Protams, nevajag taisīt tā, ka viss mājaslaps ir būs vienāds no 91. gada. Nu, veselē saprāts, protams, ir jāizmanto. Tad tas produkts būs patīkamāks, un viņš strādās ilgāk, un viņš nesīs ieguvums ilgāk nekā bam uztaisījām uz divām nedēļām vai uz vienu vasaru, un pēc tam... Jā, un pēc tam jāpārtais, tāpēc, ka nu, vairs nav stilīgi. Nu jā, tieši tā, un
Tā kā vienmēr ir jāizvērtē tas mērķis, kāpēc vispār ir vajadzīga tā mājaslapa un cik ilgi viņa nodzīvos un cik ilgi viņai paredzēts nodzīvot, teiksim tā. Nu, jā, uz šīs notas mēs pārējām pie burtu anatomijas un reiko es jums parādīšu šito traki sarežģīto zīmējumu. Mums nav jāzina visu no tā, kas te ir uzzīmēts un uzrakstīts, bet mēs izskatīsim tikai tās lietas, kuras mums ir svarīgas. Un, principā, tas ir baselines, un reku tā ir tā fonta līnija, uz kuras viņš turās un stāv. Tad ir mīdien, tas ir tā augšējā daļa, izņemot tās vietas, kuras saucās par senderiem, kuras tā kā ir virs tā mīdiena. Un tas viss attālums starp baseline un mīdienu saucās X-height vai X-burta augstums. Un to mēs izmantosim vēl turpmāk terminoloģiju, tāpēc to vienkārši ir svarīgi zināt. Kā es jau minēju, tas, kas ir virs mīdiena, saucās sender, viss, kas ir zem mīdiena, zem baseline saucās descender. Un counters ir tās tie caurumiņi burtos, kuri ir iezīmēti ar sarkanu šeit. Nu, un tagad ir sadaļa, ļoti svarīga īstenībā, un tagad mēs parunāsim par tiem parametriem, kurus mēs varam ietekmēt, lai tā kā formatēt vispār tā kā tekstus un taisīt smukus paragrāfus un pareizi izklāstīt tekstuālu saturu. Pirmais ir line heights, un tas ir attālums starp vienu līniju un otru līniju. Un klasiski, kā mēs visu laikam atceramies no universitātes, ir pieņemts, ka ir jābūt attālums 1,5, bet nevienmēr tā ir, jā. Tas ir ļoti atkarīgs no x-haita. Un kad mēs taisīsim perfekto paragrāfu, tad es arī parādīšu, kāpēc tas nevienmēr tā ir. Tad vertikālais ritms ir principā cieši saistīts ar line heightu, bet veidojot nu, kaut kādu mājaslapu vai dizainu kaut kādam drukas formātam, mums ir jādomā par to tā saucamo vertikālo ritmu, kas ir kā tas line heights un tās atstarpes starp paragrāfiem izskatās kontekstā, nu, tajā kopējā skatā. Un tāpēc bieži vien tiek iezīmēts grids, kuram ir kaut kāds konkrēts mikromoduls, un tad tās atstarpes bieži vien sakrīt ar line height parametriem, bet bieži vien arī nesakrīt, tāpēc ka nu, noteikumi šajā ziņā te nekādi nav, tāpēc ka nu, vienkārši jāskatās un jāizvērtē objektīvi, vai ir vajadzīgs tas tā kā, vai ir vajadzīgi pieturēties pie grida tik strikti vai nē, un dažreiz, protams, ka var taisīt diezgan lielas atkāpes no tā. Piemēram, kā šeit mēs redzam, te elainojās tikai pirmais vārds un pēdējais vārds, un viss, kas ir pa vidu, nu tā bišķīt jau aizpald prom, un tas ir tikai un vienīgi ir tā, ka ja mēs, piemēram, mēģinātu iespiest tos vārdus starp režģiem, vai ne, tad, nu, mums tas line heights būtu vienkārši anormāli milzīgs, un tas vairs neatbilstu mūsu tā kā prasībām. Jā, measure vai arī tā kā rindas garums ir arī ļoti svarīgs. Tas ir visvairāk svarīgs tā kā lasīšanai un lasīšanas ātrumam, tāpēc ka jo garāka rinda, jo loģiski lasītājs nogurst vairāk un nespēj vairs koncentrēties, viņam vajag pārlikt uz nākamo rindiņu pēc iespējas ātrāk. Un ir, jā, visdrīzāk arī ar tehnoloģisko progresu un informācijas daudzumu šīs te ieradums ir mainījies ar laiku diezgan radikāli, tāpēc, ka, nu, ja mēs skatāmies kaut kādas vecās grāmatas, kur, principā, paragrāfs un vispār tas viss tekstuālais saturs aizņēma, nu, praktiski tā kā A5 lapu, vai ne, pilnā platumā, tad šodien, nu, jau tas, man liekas, būtu krietni par daudz priekš tāda interneta lasītāja. Un to vajag saīsināt pēc iespējas, tā kā, nu, jāturās robežās no 40 līdz 70 vārdiem, apmēram tā.
Man liekas, ka katru reizi, piemēram, rakstot e-pastu, es esmu viens no tiem cilvēkiem, kurš raksta e-pastu, bet mazai, nu tā kā es uzrakstu kaut kādu savu domu, un tad es piešu shift enter, un tad es lecu jaunā lapā, jo ir tie, kas raksta vienkārši, visu tekstu vienkārši vienā rindā, un tad, ja tev e-pastā, piemēram, nesalauž viņš pats, nu to tekstu tā lasāmā, tad tev vēl apakšā parādās, zin, tā līnija, kur tev sāna ir jāskrolē, tā kā, nu tas ir, Tieši tā, nu, šo īstenībā varētu arī pietūnēt ar fonta izmēru, nu, teiksim, vienkārši palielināt tekstu, tad attiecīgi būtu mazāks vārdu skaits vienā līnijā, vai, nu, arī jā, kaut kā jāierobežo, un man īstenībā arī, nu, Gmailā personīgi liekas diezgan traki, kad tiešām ir tas garais palaks un nekādīgi neierobežos, tad diezgan grūti koncentrēties un lasīt līdz beigām, jā. Bet, nu, es nezinu, kāpēc tā ir tā droši vien, ka, nu, nezinu, tehnoloģija. Kaut kāds plāns viņiem tur ir. Jā, visdrīzāk. No. Tad ir tāda lieta kā kernings, jeb optiskā sastarpa starp burtiem. To nevajadzētu sajaukt ar letter spacing, jo kernings ir vairāk tā kā, nu, viņu diezgan reti īstenībā izmanto webā. Tas ir tāds ļoti custom process, kur dizaineris, nu, ar rokām, piemēram, vienkārši pietūnē tās optiskās atstarpes, lai viss tas teksts izskatās harmoniski. To varētu bieži sastapt grafiskajā dizainā vairāk, bet, nu, priekš webe tas ir pārāk liels čakars un nevajadzīgs čakars, tāpēc, ka, principā, web fonti, nu, pa lielam jau ir diezgan normālā līmenī sataisīti tā, ka tās optiskās atstarpes ir, nu, ja tas ir, protams, kvalitatīvs un normāls web fonts, tad optiskās atstarpes ir sataisītas tādā veidā, ka nav nekādas problēmas ar tām, un viņus nevajag vispār aiztikt, vai ne? Un, ja mēs gribam tās aiztikt, tad, nu, es nezinu, man liekas, ka neviens programētājs nepiekritīs tam, ka vajadzētu uztaisīt kerningu visam paragrāfam, piemēram. Nu, tas... es domāju, ka mēs visi zinām to vienu cilvēku. Nu, katram ir tas viens cilvēks, kuram patīk bīdīt lietas pa pikselim. Nu, tā kā piksela pa labi, piksela pa kresu, uz augšu, uz leju. Un tad tas ienojas, ka tev atnāk kāds. Lūdzu, man te kērnīgi pa pikseli, nu, tas ir pilnīgs vaiprāts. Nu, tā kā ir vietas, kur tas ir jādara, bet bieži vien, jā, mūsu pasaulē tas jau ir izdarīts savā vietā. Jā, tieši tā. Nē, nu, protams, ka tas ir ļoti svarīgi atkal atgriežoties pie tās ilglaicības un tādām lietām, piemēram, logotipos, kad mēs veidojam tekstuālu logotipu, tad ir ļoti svarīgi pietūnēt visas optiskās atstarpes, tāpēc, ka nu, tas ir kaut kas, kam ir arī jādzīvo kaut kādu ilgāku laika posmu un tā kā viņš būs vienkārši jūsu uzņēmuma seja galā, un viņam jābūt perfektam, tāpēc parasti pikseļu bīdītāji un cilvēki, kuri ir riktīgi pedantiski tajās detaļās, strādā par grafikas dizaineriem un taisa logotipus, jā, tāpēc, ka tur tas ir riktīgi svarīgi. Un tur tiešām ir ļoti, ļoti vajadzīgs tas custom piegājiens. Un, nu, visdrīzāk, ka jūs visi esat redzējuši, ka tur, nezinu, kaut kādu Google logotipu redizainu, kur, tā kā, nu, come on, tur, praktiski var likties, ka nekas nav mainījies, bet priekš tiem cilvēkiem un priekš vispār dizaineriem tas ir pilnīgi viss. Tā kā. Nu, bet tur tā kā, bija viens, man liekas, viens redizains, kur tā kā oburtiņš bija bišķī pabīdīts pa kreisi vai pa labi. Un tā kā, jā. Priekš parasti cilvēki tas nenozīmē pilnīgi neko, un viņš nekad mūžā to nepamanīs. Visdrīzāk, ka arī... Jā, tā kāpēc es jādara? Nu, tāpēc, ka detaļas ir riktīgi svarīgas, un tās ir jābūt. Jā, bet tās detaļas, kas tikai tāds pats dizainer frīks pamat, tā kā normāli un cilvēkam ir pilnīgi nav. Bet, nu, labi. Es saprotu. Nu, labi, ejam tālāk, mums ir bišķi mazākā pusstunda, palikusies pieļaut, mums ir vēl diezgan daudz, kam jāaiziet tauri, tā kā.
Jā, ok, davai, tad tempiņā pamēģināsim šito paņemt. Jā. es jau pieminēju letter spacing, un tas ir kaut kas, ko bieži vien cilvēki tā kā izmanto webā, bet ar to arī nevajadzētu aizrauties. Un ir tāds, nu, tas ir principā atstarpes starp visiem burtiem, vai ne? Nu, tur nav nekāds vairs custom viens burtiņš pa bīdumu, pa kreisi, pa labi, bet mēs vienkārši uzliekam kaut kādu vienību, piemēram, letter spacing viens, un tad piemēram, nu, tie visi burti tā kā izretinās savā starpā. Te ir tāds viens nerakstīts zelta likums, ka, nu, principā, lowercase burtus mēs nekad neretinam un viņus nevajadzētu retināt, bet, protams, ka noteikumi ir tikai priekš tam, lai viņus pārkāpt, un mēs bieži vien retinam uppercase burtus, tā, lai viņi neizskatās pēc tāda nekārši teksta blāķa. Nu, to es arī parādīšu vēlāk. Jā. Tagad esam nonākuši līdz hierarhijai, un šeit ir tāds vienkāršs piemērs, kurš tā kā ļoti labi, manuprāt, parāda, kas ir tā hierarhija. Ka, nu, sākumā mēs visdrīzāk esam pamanījuši šo virsrakstu, Atomic Classification, un tad mēs esam izlasījuši šo. Visdrīzāk kaut kur pirms lasīšanas mēs pamanījām Atomic Design vārdu salikumu, un tad mēs sākam iedziļināties tekstā, un tie krāsainie akcenti mums palīdz arī nokoncentrēties uz kaut kādām tām highlight lietām, vai ne, ja, piemēram, jo ir arī cilvēki, kuri ir tikai virsrakstu lasītāji, un tā kā viņiem ir riktīgi svarīgi dot tos akcentus, ja bēnkurus, lai viņiem ir pie kā pieķerties un vispār saprast, vai šīs saturs ir relevants vai ne. Šeit arī ir līdzīgi, ka viss tas tiek panākts ar izmēru, un arī font pairings šeit strādā labi, ka nu šīs ir cits acīm redzot font families, kurš ir atšķirīgs no paragrāfa, tad viņi savā starpā kontrastē, tāpēc šo mēs pamanam pirmo. Nu, te arī ir diezgan daudz tukšas vietas, jeb white space starp šo vārdu un citiem elementiem, tāpēc viņš arī izceļās. Un tad mēs sākam lasīt paragrāfu, un tad mēs varbūt noskatāmies šito te papildus informāciju. Jā, un kā mēs varam ietekmēt to vizuālo hierarhiju, ir principā diezgan vienkārši paņēmieni, kā es jau minēju, tas ir izmērs, ka kaut kas lielāks, kaut ko lielāku mēs vienmēr uztversim kā kaut ko galvenāku. Šajā gadījumā šīs piemērs ļoti labi to parāda, ka mēs sākumā pamanam šo virsrakstu, un pēc tam, nu vispār šeit tāds diezgan interesants, tas diagonālais gājiens, un, ka sākumā mēs ejam no šīs puses uz leju, un tad mēs iespējams apskatāmies sākumā uz to logotipu, šīs te viss tā kā tiek uzsverts kā kaut kas sekundārs, tad pamanam šo lielo virsrakstu, un tad ejam tālāk zemāk pa diagonālu, un izlasam šo papildu tekstu, un šeit ir... Šeit ir tāds riktīgs triks ar tiem e-vordiem, un, ka viņi ir nolikti šeit, un principā tā ir tā pēdējā vieta, ir tas pēdējais enkurs, kur mūsu acis aiziet, un tad mēs uzreiz uzzinām, ka viņi ir krūti, tāpēc, ka acīm redzot, tā ir kaut kāda dizaina aģentūra, tad viņi grib palepoties ar saviem e-vordiem, un viņi ir ielikuši, viltīgi ielikuši šito labajā zemajā stūrī, tāpēc, ka viņiem tas viss lasīšanas flows ir izveidots pa diagonāli. Un tas ir pēdējais, un pēdējais, kā jau jebkurš headliners paliek atmiņā daudz labāk. Kas ir tāds maz trick and tips, ja jūs gribat kaut kādu mazu odziņu ielikt savā flovā, savā tekstā, tad viens no principiem, ko jūs varat izmantot, ir šis diagonālais, kur jūs sakāt to tekstu tā, ka organiski cilvēks kā lasīs, ja cilvēki parasti sāk lasīt jā, no augšā kreisajā stūra, tāpatās kā grāmatas, bams, viņš iet, un kaut kādā brīdī viņa acis atdursies pret šo elementu, tā kā, ja jūs, nu, varat vienkārši izmantot, neliek, ka viņa tur kreisajā stūrī, liek, ka viņa labajā stūrī, un viņš pat diagonāli arī nomauks, ne? Jā, bet tas ir pie nosacījuma, ka viss ir vienā foldā, ir vienā skatā. Nu, jā, tā kā, ja tas viss ir ārpus lasīšanas zonas, tad, principā, nu, tam nav nekāda nozīme, tāpēc, ka priekš, nu jā, tas viss strādā tikai vienā skrīnā.
Bet, jā, es tad... Tu vari man nedaudz varbūt palabot, bet tāpēc es saprotu, ka ka augšējā, piemēram, labajā stūrī tāda super svarīga informācija nevajag. Tā ir vai tā nav? Nu, tie ir tāpēc, ka ir tā ideja par to, ka cilvēki nu, lasa arī, protams, tos webus līdzīgi, kā viņi lasa grāmatas. Un iet tā kā tehniski pa diagonāli, nu, arī uz leju, vai ne? No kreisā augšējā stūra uz labo apakšēju. Jā. Man liekas, bieži vien arī to dara ar dažādiem tiem heatmapiem, nu, kad tu vienkārši seko līdzi, kur cilvēks tur treko ar peli un tam līdzīgi. Ka tā ir, ka vienkārši tas augšējais labais stūris ir drīzāk tādai varbūt nedaudz sekundārai informācijai, bet viss tas, kas ir tāds super svarīgs, ko tu vēlies, lai cilvēks pamana, ka tas tad atrodas tajā kreisajā pusē augšā vai nedaudz labajā pusē apakšā. Nu, tas nevienmēr tā ir īstenībā, un, piemēram, šajā, tieši konkrēti šajā gadījumā mēs redzam, ka īstenībā šeit ir diezgan svarīgs elements ir ielikts augšējā labajā stūrī. Tas ir menu items, un, nu, piemēram, tā ir lapas navigācija, bez kuras, principā, būs diezgan grūti orientēties šeit. Un varbūt viņiem svarīgāk šī, ka viņiem parādīja to, ka viņi ir atalgot, bija svarīgāk nekā ļaut cilvēkiem iziet cauri viņa lapai. Iespējams, bet šim augšējā labā stūra konceptam ir savs iemesls arī, jo nu, tas ir vienkārši izveidojies paterns, ka parasti menu ir šeit, tieši šeit, un tāpēc cilvēki viņu visbiežāk meklē tur. Nu, piemēram, es nevaru iedomāties... veidu, kā varētu cilvēkam likt, meklēt menu kaut kādā kreisajā stūrī, tur zemajā stūrī, ne, šitam te, vai arī, nu, viņam visdrīzāk, ka būtu grūtības, bet pie labā stūra viņš jau pieredzis, viņš tā kā uzreiz maksimāli labi orientējās un saprot, ka tur visdrīzāk, ka būs menu un kaut kāds tur valodas pārslēgs, jo nu, tā vienkārši ir kanoniski pieņemts. Jā, vai ne? Es tagad tā mēģinu uz ātru sitienu atcerēties kaut kādas vietas, kur es būtu redzējis, ka, piemēram, menu, tieši kas ir burger menu, jo, piemēram, tādas, kas ir sadar menu, es man liekas kreisajā pusē, bet tādas vairāk burger menu un valodu pārslēgu, es nevaru atcerēties, kur es būtu redzējis, ka būtu kreisajā pusē. Tā. Ir, man liekas, ka ir gadījies redzēt kaut ko tādu, bet man ir aizdomas, ka visdrīzāk, ka tas neperformē tik labi, kā viņi būtu nolikuši labajā stūrī. Tāpēc, ka nu, tas tiešām ir jau tāds izveidojies paterns, un cilvēki vienkārši uzreiz automātiski meklē to informāciju tajā stūrī, kur viņi ir pieraduši to meklēt. Un nevajag tā kā šajā gadījumā izgudrot divriteni un likt kaut kur citur, tāpēc, ka nu, tas vienkārši apgrūtinās cilvēka iespēju atrast kaut ko. Ir protams, ja mērtā vēlme atšķirties no citiem ar kaut ko, bet visdrīzāk šādas tāds, nezinu, standartizētas lietas. Nav tas labākais, es kā to darīt. Jā. Jūs varat eksperimentēt ar layoutiem un izkārtot, piemēram, to nu, sekundāro informāciju bez kuras tā kā, nu, tas lietotājs varētu dzīvot tālāk, vai ne? Nu, tā kā viņam nav vitāli svarīgi zināt, kādus evordus jūs esat dabūjuši, tāpēc jūs varat ielikt viņus šajā stūrī vai arī paeksperimentēt ielikt šeit, bet nu, šajā kontekstā viņi vislabāk, protams, ka iedarās šeit, tāpēc, ka mēs jau esam runājuši par to diagonālo. Bet tādām main lietām, kuras, nu, jūs gribat, lai cilvēks 100% saprot, kur atrodas, tad visdrīzāk jāliek tajās kanoniskajās pieņemtajās vietās bez nekādiem eksperimentiem. Nu, protams, ka tas arī ir ļoti atkarīgs no projekta, jo, piemēram, tas ir kaut kas eksperimentālāks, tad varbūt arī, nu, tā kā jūs varat darīt, kā jūs gribat. Nu, bet, ja jūs tiešām gribat rezultātus un kaut kādas konkrētas konversijas vai kaut kādu rezultātu, tad principā jāturās pie tām paterniem, kur ir visu pieņemti. Varbūt tos mēs varētu arī izskatīt kaut kādā vienā. Kaut kādā, jā, paskatīties. Tas, man liekas, būtu ļoti interesanti paskatīties, jā, kāpēc, piemēram, checkout parasti ir tajā vietā, kāpēc menu parasti ir tajā vietā, valoda pārslēgta. Nu, kas ir kaut kāda standarta feature, kas ir, piemēram, kaut kāda. Jā. Nu, labi, ejam tālāk, es, man liekas, tev atkal izsit. Pats man ir jāaizdarās, jo citādāk mēs toču nebeigsim 9, bet nu... Ok,
Ejam tālāk, jā. Nu, tad vēl viens no paņēmieniem, kā kaut ko izcelt vai kaut ko padarīt svarīgāku, ir krāsa. Un tas pats piemērs tikai ar nomainītu krāsu. Un, piemēram, šajā gadījumā tas virsraksts izceļās visvairāk no visas lapas, un mēs uzreiz koncentrējamies uz to. Nu, tas, manuprāt, ka, ja salīdzinam, tas iespējams pat strādā daudz labāk nekā šīs nekrāsainais variants. Nu, tā kā šeit uzreiz vienkārši pirmais, ko mēs ieraugam, ja mēs vēl piemiedzam acis, tad vienkārši var redzēt, ka nu, tiešām tas ir visaktīvākā, tā ir visaktīvākā zona. Un īstenībā šis oranžais klucītis arī tā kā krīt acīs diezgan labi, tāpēc, ka viņš oranž. Jā. Tāpēc viņš... Nu jā, arī... ar krāstu var pievilkt, piemēram, to galveno tekstu laukumu, tu var pievilkt ar mazākam elementam, kad ir citā vietā lapā, jo vienkārši tāpēc, ka tagad tu esi nokoncentrējies tajā aktīvajā laukā uz to galveno krāstu, tad tu to krāstu arī tā kā periferi, jo pamani arī citās vietās. Jā, tieši tā. Un reku, vēl viens diezgan labs piemērs ir krāsas izmantošana, ka, nu, principā, arī nav vispār šaubu, kur mēs skatāmies pirmajā kārtā, tas ir šitas te teksta gabals, un tad uzreiz ir skaidrs, ka tas ir React New York City Conference. Varbūt kopijas varētu būt skaidrāks, un nu, ne visi saprastu, ka tas ir, ka tā ir kaut kāda konference, un kura notiek New York City, jo baigi daudz tās abreviatūras, bet nu pa lielam tiem zinātājiem visdrīzāk tas noderētu. Jā. Un es pieļauju, ka tas sarkanē punkti tā spēles. Un tas ir arī kaut kas, ar ko arvien vairāk mēdz spēlēties, ir tieši tas spēles kursors, kurš arī ir kā... Nu, viņš tā kā, tas spēles kursors, tas punkts, viņš tā kā savāk kopā ar to virsrakstu, vai ne? Ar viņu tu var uzbraukt tālāk kreisajā pusē uz tiem menu, un tev ir tā kā, tas galvenais aktīvais lauks ir ar kaut kādu mazāku elementu savu kopā, kurš tad, nu, tur spēlējās riņķī. Tā. Jā, tieši tā. Un te mēs arī redzam to, ko es pieminēju pirms tam, ka tie ir tie stroke fonti, vai ne? Un tā kā... Nu, tas apmēram izskatās šādi, tas tagad tas ir diezgan trendā, un tā kā ļoti daudz, kur tiek izmantos šīs paņēmienas, ka tiem fontiem tā kā ar CSS property vienkārši tiek piešķirts kaut kāds strokes, vai ne, un tad vispārējais paliek caurspīdīgs. Ok, tad tas notiek CSS pusē, nav tā, ka tev ir jābūt speciāli šim fontam? To var izdarīt ar CSS, jā. Ok, tas ir, man liekas, ļoti svarīgi, ļoti būtiski tiem cilvēkiem, kas gribētu šādu veidu efektu. Es nozīmē, ka arī uz to fontu, ko jūs vēlties, nu, tas strādās vienkārši vajag iedot developerim pateikt, ka tu vēlies pievienot CSS property, kur viņš ir straukots, un tad to var izdarīt tādā veidā. Nav obligāti jāmeklē jauns fonts vai jāpērk jauns fonts, kurā būtu šis efekts. Jā, tikmēr Kosiks jau meklē, jau tu, CSS code, stroke out, un... Jā, tas, reku, tas ir iespējams. Nu, vienīgais tas neiet uz Internet Explorer. Bet no otras puses, kas iet mūsdienās uz Internet Explorer, vai ne? Tur tā lieta, jā. Tieši tā. Jā. Bet tā ir forša pieša. Es patiesībā nezināju, ka efektu vienāk ar tikai CSS property, tas ir... Tas ir kļūt, jo man likās, ka varbūt vajag kaut kādu atsevišķu fontu tad meklēt vai pirkt vai nu, kaut kā tam līdzīgi, bet tas ir pieejams tik vienkārši, tad tas vispār ir ideāli. Jep. Nu labi. Tad vēl, kā mēs varētu izcelt kaut kādu elementu vai tekstu uz mūsu produktu vai lapas, ir whitespace vai arī tā brīvā zona apkārtam elementam. Tas ir cieši saistīts ar gestalta principiem, viena no principiem, ka nu, tas, kas ir tālāk, tiek uztverts tā kā atsevišķi elements, un ja elementi ir tuvāk kopā, tad viņi uztver tā kā viens vesels. Un šeit varētu īstenībā apskatīt vēlreiz to piemēru ar to, ka nu, šitam praktiski arī tas tiek panākts ar whitespace, ka šīs te virsraksts un C project poga izceļās tik labi, vai ne? Nu, tas ir daļa tā, ka apkārt ir tik daudz brīvas vietas. Kaut gan varbūt var apstrīdēt, ka te ir nu, tā kā attēls un tā tālāk, bet nu,
tekstam daudz lielāks kontrasts nekā tam attēlam, tāpēc arī viņš rīktīgi labi izceļas uz šī fona. Bet arī šīs piemēras liecina par to, ka nu, tas touch case virsraksts arī izceļas daudz labāk nekā, piemēram, viņš būtu kaut kur kreisajā malā piespiests pie logotipa, tad viņu nu, īstenībā nevarētu tik labi pamanīt. Bet te viņš ir centrēts, apkārt ir rīktīgi daudz brīvas vietas un viss tā kā ir skaidrs un saprotams. Vispār par vaidspējusiem es gribētu arī atsevišķi izrunāt to, ka nu, nav jābaidās no vaidspējusiem, jo kad viņi tiek izmantoti pareizi, tad nu, tas ir riktīgi spēcīgs instruments. Vienkārši es pastāstīšu, no kurienes tas viss, tā visa mistifikācija ir parādījusies. Un tas īstenībā par to, ka tā kā, mums jāekonomē mūsu real estate un tā kā, mums vajag salikt pēc iespējas vairāk tur mūsu foldā. Un tas viss nāk no drukas laikiem, tāpēc kā no avīzēs un žurnālos vieta par vietu vajadzēja maksāt riktīgi daudz, tāpēc cilvēki mēģināja ielikt maksimāli mazākā laukumā pēc iespējas vairāk informācijas. Bet mums webā vieta ir bez maksas mūsu mājaslapā, tāpēc mēs varam izmantot Whitespace kā labu instrumentu, izmantojot, protams, mūsu zināšanas psiholoģijā un visādas tādas lietas. Tā kā šito vajag noteikti stāstīt klientiem un izmantot, protams, savā praksē. Tāpēc, ka nu, bieži vien tas komentārs no klientu puses ir par to, ka nu, šīs tā kā pārāk kaut kā tālu, vai ķipa liekas, ka varētu to visu ielikt kaut kādā vienā skatā vai kaut kā tam līdzīgi, bet nevajag tā kā koncentrēties uz to, ka mēs sabāžam visu vienā skatā. Mēs varam, cilvēks pirmkārt arī ir diezgan pieredzis scrollot, viņš vairs nav tā, ka cilvēks neskrollo mājaslapu, vai ne? Ka viņš nesaprot, viņš pēkšņi ienāk kaut kādā mājaslapā, ierauga foldu un tāds ķipa, nu nē, es tā kā, man liekas, ka tas arī viss, kas te ir, vai ne? Nu, tā tad, laikam, jāsaka lielais paldies visiem Facebookiem un Instagramiem. Pieredzinājuši mums pie timeline. Tieši tā. Un šitam te, kā viņš saka, Tinderim, kas ir iemācījis mums arī horizontālo. Ka varam ne tikai vertikāli. Nu, bet jā, nu te, man liekas, ir, runāt par vaidspējusiem, ir svarīgi atcerēties, ka dažreiz mazāk ir vairāk un nav obligāti viss jāpajabāš uzreiz. Tieši var, tā. Var bišķiņ. Jā, un tad vēl viens veids, kā mēs varētu kaut ko izcelt, ir ar svaru, jeb tā kā, nu, weight tā saucamo. Nu, tas tā kā ir vairāk sakarā ar Fon Family un Fon Facing, ka mūsu vienā ģimenē ir vairāki ģimenes locekļi, un mēs varētu viņus tā kā salikt kopā, lai kaut ko izcelt vai kaut ko neizcelt tik ļoti. Ne? Nu, šeit ir diezgan labs piemērs, ka šitie ir principā pēc izmēriem vienādi fonti, bet vārds nolasās daudz labāk nekā tā pozīcija, tāpēc ka nu, viņš tiek vienkārši, viņam tiek piešķirts bold vai medium, kaut kas tam līdzīgs, un tad attiecīgi viņam ir lielāks kontrasts. Jā, un vēl viens veids, kā mēs varētu kaut ko izcelt, ir vienkārši izvēlēties kaut kādus kontrastējošus fontus, piemēram. Šīs te paņēmiens īstenībā ir visdrīzāk tāds arī ļoti efektīvs, un šeit mēs redzam, ka tāds sans serif, tāds ļoti geometrisks fonds tiek savienots ar serifiem. Un tas uzreiz izceļ to virsrakstu riktīgi. Un šeit savukārt viena font family ietvaros vienā virsrakstā tiek izcelts viens vārds ar italics, un, kas arī īstenībā ir diezgan populārs paņēmiens pēdējā laikā. Ja mēs atkal attaisam e-words lapu, tad mēs redzam viens. Tad kaut kur es vēl redzēju. Nu, bāc reku vēl viens. Un, nu jā, diezgan bieži sastopams paņēmiens īstenībā, ka viena teikuma ietvaros tiek izcelts kaut kas ar cita font family.
palīdzību. Nu, un tagad nonākam līdz pairingam. Kā tad tos visus fontus un visus tos fontus? Šī ir tēma priekš manus un tādiem cilvēkiem, kā es. Ja es Konstantinam pirms trim jau teicu, es esmu cilvēks, kuram patīk izmantot, nu, 3 līdz 5 dažādus fontus, visdažādākajos. Tagad es zinu, ka to sauc par family, jau tur balts, italics, semibals, tas viss ir sakombinēts vienā 3 vārdu paragrāfā un 4 dažādos izmēros, vai ne? Lūdzu īstāsums, Konstantin, kā vajadzētu izvēlēties to fonts, lai tas arī pēc kaut kā izskatās, nevis pēc brokastu pārslu miks. Tātad šito es arī vajadzētu... šeit ir īstenībā tajā sākumā, es gribētu sākt ar diezgan lielu paradoksu, ko es esmu izlasījis vienā blogā. Principā ir pieņemts tā, ka tā, lai dabūtu to harmoniju, tie ir jāizolās fonti, kur ir līdzīgi, bet tajā pašā laikā ir pilnībā atšķirīgi. Un tas ir diezgan liels paradoks, un to nevar saprast tā kā uzreiz, bet, protams, ka ar pieredzi un ar laiku tu vienkārši saproti, kāpēc tā notiek. Jā. Tad cik fontus drīkst? Nu, uz šo arī īstenībā nav tādas konkrētas atbildes, ka... Nu, es teiktu, ka tādam iesācējiem pietiktu ar vienu vai diviem maksimums. Un tā kā tas būtu pilnīgi pietiekami. Bet es par to arī, nu, man patīk par to iedomāties arī alegorijā, ka, nu, iedomājieties, ka jūs esat kāzās, un tur ir 3 pasākumu vadītāji, un pie galda sēž cilvēki, kuri ir pilnīgi tā kā introverti, un neviens savā starpā nerunā. Tobiš viņi ir visi vienādi, un tad ir tas nenormālais skaļums no tiem vadītājiem, un ir pilnīgs klusums pie galda, vai ne, un tad rodas vienkārši pilnīgs hauss. Jā, tāda situācija dzīvē īstenībā teorētiski varētu notikt, bet nu, tas nav kaut kas tāds, ko mēs tā kā varētu nokontrolēt, vai ne, dzīvē, bet... Fontu pasaulē mēs varam to nokontrolēt. Mums vienkārši ir jābūt labiem fontu psiholoģiem un jāsaprot tās rakstura īpašības, kuras piemīt visiem fontiem. Un tagad mēs tās arī izskatīsim, ka, kā vispār varētu kombinēt tos fontus un mēģināt viņus sakombinēt savā starpā. Man pavisam mazs jautājums pa vidu. Bet mēs šeit runājam par dažādiem fontiem, nevis dažādiem, nu, tā kā font family, vai ne? Bet varbūt tev ir tāda ātra divu vārdu atbilde uz to, varbūt tev ir kaut kāds tricks un tips arī par to font family, nu, cik daudz mēs varam kombinēt, tur italics ar bold un thin, nu, tā kā, kad ir viens fonts, bet viņam tiek izmantot, tur, es nezinu, 5 stili, tā kā viena, piemēram, skati ieturos, varbūt ir kaut kāds arī tāds, varbūt universālāks padoms, nu, tā kā, 3 maksimums, parastiem paragrāfam 1, virsrakstām 2, virsrakstā izcelt, nezinu, italics, viss trešais ar to pilnībā pietiek, vai arī, nezinu, tur... Tu esi, pirmkārt, tu esi sajaucis font family un font, jo font family... Nē, es par to arī jautāju. Font family ir tas lielais, tā lielā grupa, un fonts ir mazā grupa, un tā kā font family ietveros ir tie weighti, vai ne, dažādi, bet font family atšķirās. Es jau izgāzos eksāmenā? Tieši tā, jā. Tā kā es sapratu tavu jautājumu, bet tas ir atkarīgs no tās hierarhijas, kuras jūs gribat tā kā panākt. Vai ne? Nu, piemēram, ja tur neprasās neko izcelt, vai arī, nu, pārlieki, protams, ka nevajag neko vispār, tā kā es ieteiktu vispār neko tā kā paragrāfu ietveros neizcelt, vai ne, baigi. Nu, jo, nu, nav tam baigā vajadzība, bet tādos lielos blokos domājot, ja jūs gribat, lai cilvēks, piemēram, pamana šo pirmo, tad, nu, pielieciet viņam kaut kādu lielāku veitu vai kaut kā tam līdzīgi. Bet es ieteiktu neimprovizēt ar šito, vienkārši pieturēties pie kaut kādiem konkrētiem noteikumiem, kurus es izstāstīšu vēlāk. Ok. Bet pagaidām, jā, pagaidām mēs runājam par font family pairingu un reku, pirmais ir līdzība. Nu, šīs ir pavisam vienkārši, tādā ziņā, ka it kā šie fonti ir atšķirīgi, bet tajā pašā laikā viņi ir vienādi, tobiš viņi ir no viena izstrādātāja, kas ir, šīs, man liekas, ir Droid Sans, un šīs ir vienkārši Droid.
tas nozīmē, ka viņiem piemīt nu, vienāda ģeometrija. Mēs redzam, ka principā N-burts, U-burts un visi pārējie burti ir diezgan līdzīgi. Vienīgā atšķirība ir tajā, ka te ir serifi un te nav. Un, nu, tādi fonti loģiski, ka ies kopā diezgan labi. Un tikpat labi viņi izskatās arī nu, tā kā pretējā kombinācijā, kur virsrakstā ir ieliksts bez serifiem un paragrāfā ir ieliksts ar serifiem. Tātad mēs varam peirot balstoties arī uz kontrasta. Tas ir principā tas paņēmiens, kurš ir visizplatītākais, ka mēs paņēmam kaut ko kontrastējošu virsrakstam un kaut ko salasāmu paragrāfam, piemēram, šajā gadījumā tas ir tas īstenībā ir sistēma fonts un šādu te efektu varētu panākt, man liekas, katrs Windows lietotājs, jo šīs ir Georgia un šīs ir Arial. Un vienkārši pareizās rokās tas uzreiz izskatās labi, kad cilvēks vienkārši saliek pareizu line height, pareizi tos visus parametrus, ko mēs jau esam izrunājuši pirms tam, ne? Un tās savstarpējās proporcijas ir harmoniskas, tad principā tas viss sāk spēlēt diezgan forši tā kā savā starpā. Es ticu arī to, ka nu, principā to pašu varētu izmantot ar visu cilvēku mīļāko Times New Roman un Arial, ne? Nu, tā kā nebūtu nekāda problēma pilnīgi. Jo Times New Roman īstenībā ir diezgan labs serif fonts, vienkārši viņš visiem riebjas, tāpēc, ka visiem bija jāraksta kaut kādi garie skolas darbi Times New Roman. Jā, Times New Roman izmērs 12 fonts jā. Pēc 1,5 līdzinās pēc abām malām. Jā, bet tā viņām vispār nav nekāda vaina, absolūti. Tas pats arī ir ielam pa lielam, kas ir Helvetikas kopija. Ir, starp citu, viena forša spēlīte, kuru varētu iziet un pārbaudīt, vai tu vari atšķirt Helvetiku no Arial vai ne. Un to mēs arī iemetīsim savā Discord community čatā, vai ne? Yes. Jā. Un vēl es pievienošu vienu spēlīti par kerningu, kur arī varētu patrenēties un saprast, cik labi tev padodās kerninga spēle, vai ne? Cik labi tu vari bīdīt tos pikseļus un tad uzzināt beigās to jā, savu procentu. Jā, tas ir pikseļu bīdītājs, tad jā. Cik tad labi pikseļu bīdītājs, tad beigās īsti esi. Tieši tā. No labi. Jā, un kad tad īsti rodas tas konflikts un kāpēc kaut kas neizskatās labi? Nu, tāpēc, ka visdrīzāk tiek pieļautas kaut kādas tāds diezgan obvijas kļūdas, ka, piemēram, nu, šīs teksta gabals neizskatās forši, tāpēc, ka viņš ir tā kā riktīgi līdzīgs, bet tajā pašā laikā, nu, viņam ir tās kaut kādas nianses, kuras riktīgi nu, taisa to disharmoniju. Vai ne? Un tad šeit ir aprakstīts, ka, nu, piemēram, šīs te leņķītes ir tāds vairāk tā kā izstieptas uz leju, un šīs te tā kā vairāk uz augšu, un te ir dažādas as un dažāda leņķi. Un šeit ir tā vairāk koncentrēta taisna līnija, šeit ir vairāk tāda slīpa līnija, vai ne? Un tad šīs te viss tā kā hauss taisa to disharmoniju. Un, protams, ka tāds iesācējs vai cilvēks, kuram nav pieredze tajā visā burtu spēlē, nu, visdrīzāk nepamanīs to visu no paša sākuma, bet protams, ka ar gadiem, ar pieredzi nāk tā ietrenētā acis, un tad to ir viegli konstatēt. Nu, tu vienkārši vienā brīdī saproti, ka šeit kaut kas tā kā nav līdz galam labāk pamēģināt kaut kādu citu. Un tas pat ir, jā, ja tu, piemēram, arī skatījies to webu un tu lasi kaut kādu tekstu, kur ir dažādi tie stili, tie pairingi. Pat, ja tu tā kā nevari precīzi pateikt, kas tas ir, ar laiku vienkārši piezaugstās sajūt, kad es vienkārši, ka tu jūti, ka kaut kas nav tā, kā tam vajadzētu. Kad ir vienkārši tā sajūt, vienkārši tā. Jā, un īstenībā webos bieži vien es pamanu, ka kāds no tiem parametriem, ko mēs esam izskatījuši agrāk, nu, viņi vienkārši nav ievēroti pareizi, vai arī,
Nu, piemēram, nepareizs line height vai nepareizs līnijas garums vai nepareizs padings starp tiem elementiem, viņš rada to baigo disharmoniju. Varbūt arī nu, fontu ziņā nav tik biežas tās kļūdas, jo principā nu, dēļ tā, ka mēs varam izmantot kaut gan Google un Adobe bibliotēkas ir vienkārši milzīgas un tur ir visas iespējas, bet tomēr tas fontu skaits ir ierobežots un tā kā, nu, mums nav tik liela brīvība kā, piemēram, grafikas dizainā, kur var daudz vienkāršāk pieļaut kaut kādu pairing kļūdu, vai ne? Bet šeit ir, nu, tādi diezgan konkrēti algoritmi ir pilns ar lapām, kuras jau piedāvā gatavus risinājumus īstenībā font pairingam, kur jūs varat apskatīties, kas labi saiet kopā un kas nav. Un tad iespējams jūs varētu apskatīties. Link Discordā. Kosiks ielas link Discordā. Okay. Ja jūs interesē vairāk font pairingi un jau gatavu risinājumi fontiem, kas strādā labi kopā, links būs Discordā. Jā, bet ja mēs runājam par kaut kādu custom pieeju un ja jūs gribat ietrenēties fontu pairingā, tad es ieteiktu sākt ar vienu fontu sākumā. Īstenībā tas nesaucās pairings, bet tas ir vienkārši tā, ka jūs varat dabūt tās pareizās proporcijas un tos attālumus un pēc tam, piemēram, pievienot kaut ko vēl klāt, vai ne? Nu, piemēram, atstāt virsrakstu un pievienot kaut kādu vēl vienu fontu, bet noteikti nevajag spēlēties ar vairāk par diviem fontiem. Nu, piemēram, trīs jau ir par daudz, jo tas to var izdarīt, jā, tas ir grūti, bet nu, tam vajag pieredzi un tos gadus, ko cilvēki tā kā pavada profesijā, lai saprast, kā to pareizi darīt. To nevar vienkārši tā algoritmiski un matemātiski izskaidrot. Tas vienkārši ir tāds konkrēts skills, kas atnāk ar gadiem. Un tāpēc es ieteiktu sākt trenēties ar vienu, pēc tam pielikt vēl vienu un tad mēģināt kombinēt divus dažādus fontus savā starpā. Un tad īstenībā vēl man patīk, es neatceros vārdu, bet no Pentagram viens no dizaineriem teica, ka viņa darbā pilnīgi pietiek ar trīs fontiem. Un nu, tā kā viņš var izdarīt jebko ar tiem tikai un vienīgi trīs font family. Ne? Nu, tā kā, un tā pa lielam ir taisnība, ka, nu, principā nav svarīgi, cik dekoratīvs vai kādas viņam tur tās baigās nianses un dekoratīvie elementi ir klāt, vai, nu, tā kā, tas ir tās lietas, par kurām iesācēji parasti domā, nu, kā tad šīs, es gribu paspēlēties ar fontiem, tur pameklēt, tur to un šito, nu, jā, to var darīt, bet pa lielam dajiet, kādu efektu var panākt tikai ar trīs typefacesiem. Tas ir tā kā absolūti pierādīts jau. Un man arī patīk tā tendence, ka mūsdienu webs arī nu, tā kā iet uz to, kā mēs jau runājām iepriekš, iet uz to, lai tā kā pieturēties pie tām klasiskām vērtībām un neizmantot kaut kādas pārliekas dekoratīvās features. Jā, nu skaidrs. Jo, Konstantin, mums vēl ir daudz palīdzētā prezentācijā. Mums vēl ir palicis pavisam nedaudz, jā, bet es nezinu, kā būt ar to praktisko, tāpēc, ka, nu, visdrīzāk, ka mums nesanāks. Nu, es mēģināšu, es zinu, kā es izdarīšu, jā, es mēģināšu to tā kā stāstīt un rādīt. Nu, labi, daudz. Nu, jā, un tad vēl ko es gribēju pateikt, jā. Nu, reku mēs arī nonācām līdz tādai praktiskajai daļai, un, nu, principā, tas core principle galvenais, par ko mēs jau esam runājuši šodien, ir tas F-shape pattern. Nu, tas nozīmē to, ka mūsu rietumu kultūrā, mēs tagad neizskatām austrumu kultūras, tāpēc, ka tur cilvēki lasa pilnīgi citos veidos un no visām iespējamām dažādām malām, bet ne no kreisās uz labo, kā mēs esam pieraduši. Un, tā kā F is for fast, vai ne? Nu, tā kā, un tieši tā arī cilvēki patērē jūsu kontentu. Viņam vajag tikai pāris sekundes, lai noskenēt to, kas viņam, vai viņam tā kā interesē, vai ne? Un tad viņi dodas tālāk. Un reku viens ļoti viens blogs ar ļoti lielu autoritāti, kas saucās Norman Nielsen Group, nu, kurš tā kā regulāri pēta arī visādas UX un cilvēku uzvadības paternus, viņi raksta, ka nu, pa lielam
tas, kas notiek sākumā, cilvēks izlasa to pirmo daļu ar horizontālo, ar horizontālo kustību, un tad viņš paiet bišķīt zemāk, un tad noskenē viņu tā kā pēc tā scanning line, kas ir šīs. Nu, un to arī ļoti labi var redzēt heatmapā, ka sākumā viņš nu, gandrīz vai izlasa līniju līdz beigam, un pēc tam tā kā viņš iet tādā F shape paternā, ka nu, uz beigām tur tā kā gandrīz vai nekas netiek izlasīts. Un, tā uzmanība viņa riktīgi pieklibo. Un jā, tas ir īstenībā diezgan izteikts paterns un paņēmiens, un mēs, tas arī ir mūsu instruments, ko mēs varam izmantot savā labā. Bet ir dažādi nosacījumi, kāpēc, kurus tā kā vajadzētu ievērot, lai viss strādā kā vajag. Un pirmais ir, ka mums garākiem tekstiem vajadzētu izmantot, nevis izmantot, bet ievērot taisnu skenēšanas līniju. Tas nozīmē to, ka, piemēram, jums kaut kāds garāks teksta gabaliņš, ko mēs gribētu noformatēt, tad mums ir jāturās, tad mums vajadzētu viņu elainot pēc kreisās malas un nekādā gadījumā netaisīt, piemēram, viņam align left vai align center, tāpēc, ka nu, mēs vairs nevarēsim īsti tā kā likt lietotājiem to izlasīt, tāpēc, ka tas būs kaut kas nelasams. Tā es mēģināšu tagad fiksi nodemonstrēt. Nu, jā, un tagad šajā paraudziņā mēs redzam, ka tā skenēšanas līnija, viņa ir riktīgi taisna, un tad mums arī ir vienkārši jāiet tajā F paternā uz leju, un mums to ir viegli darīt. Mums, piemēram, būtu centrēts teksts, tad mēs salaužam to līniju, un tas vairs nav tik vienkārši, kā tas bija pirms tam. Un ja mēs liekam align right, tad arī salaužās līnija, un vairs nekāda baigā lasīšana nesanāk. Nu, ja nu vienīgi mēs neesam no Japānas, vai nezinu, no kaut kuriens vēl. Jā, tātad tas bija par to scanning line, un tas, ko es arī pieminēju pirms tam par līnijas garumu, ka jāturās kaut kur starp 40 līdz 75, nu šeit ir uzīmēts 60, bet nu, principā 70-75 ir tas garākais, ko var pieļaut. Un tā, lai to pārbaudītu, principā mēs varam izmantot pavisam vienkāršu rīku. Nu, varat iegulēt word counter, visdrīzāk kaut kas tāds būs, jā, reku, ir, jā. Un tā tad mēs varam paņemt šo tekstu, mēs zinām, ka te ir 21 burts, 130 karakteri. Tā. Nu, jā, ok, nokopēsim šo paragrāfu. Tā, zin kā, man liekas, ka es īstenībā nedaudz sajaucu to, ka nevis vārdi, bet karakteri. Tagad man saiet kopā visi, jā. Jā, nevis vārdi, jā, bet nu, karakteri. Nu, simbolu skaits, jā. Simbolu skaits, jā. Sorry par šito. Bet, nu jā, piemēram, mums ir šajā rindiņā 130, kas būtu tā kā par daudz, un tad, piemēram, ja mēs, ne jā, tā viņš jau, labi, karoči, tā vizuāli, ja parāda, tad, principā, tā uz aci, šīs tā kā būtu krietni par garu, tas paragrāfs, vai ne, nu, tad jāturās, apmēram, šitā. Tad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 pārdi un tūlīt iemetīsim tāpat. 78, jā. Nu, būtu. Gan drīz vai trāpījām?
Nu, tas būtu tāds optimālais priekš vienas rindiņas. Jā. Garums, jā. Kas izskatās baigi normāli? Nu, izskatās pēc normāla teksta abiem, ko izlasīt vienā piegājienā. Lai nebūtu tāds, un vajag pauzi, es nevaru. Tātad, tālāk, nu, principā, kā mums ir jāveido saturs? Saturs ir jāveido no tā, ka mēs ejam no need to know uz nice to know, tā kā. Nu, sākumā, nu, tas ir balstīts uz to pašu F-pattern, ka sākumā mēs izlasam to sākumu pilnībā, un pēc tam tā kā kaut kādas tās sekundārās lietas un nekoncentrējamies tik ļoti, un tāpēc to saturu arī loģiski ir jāveido tādā pašā veidā, ka sākumā mēs iekļaujam kaut ko svarīgāku, un pēc tam tālāk mēs varam iekļaut arī kaut ko netik svarīgu. No. Nu, to bišu, jā, to galveno agendu vai kaut kādu galveno tā teksta ideju mēs varētu ielikt kaut kādā lead tekstā pašā sākumā, kurš varētu izskatīties. Man jautājums par to F formu. Jā. Vai, pieņemsim, ja man ir, nu, paragrāfa, man, teiksim, teksta bloks, tur ir vairāk iespējams paragrāfa, vai ne? Un jā. Man ir paragrāfa sākās ar kaut kādu, piemēram, vienu rindiņu boldā, Un tad ir, ja es ievēru, piemēram, šo F principu, vai ne, man ir tā pirmā rindiņa boldā, cilvēks ir drīzāk izlasījis gan tāpēc, ka tas ir bolds, gan tāpēc, ka tā pirmā rindiņa, mēs tajā F paternā redzējām, ka tā pirmā tiek izlasīja pilnībā. Un tad ir pēc kaut kāda nākamā pilnā rinda, būs apmēram vēl pēc kaut kāda, nu, nezinu, būs, nu, pieņemsim nākamais paragrāfs, ne? Jā. Ja es ielieku tajā otrajā paragrāfā atkal pirmo rindu boldā, tad tas F, viņš tā kā sākas no sākuma, Tāpēc, ka es esmu ar boldu jau viņu tā kā noķērs, vai tas vienkārši forši, ka esmu uztrāpījis ar to, ka esmu ielicis boldu, ja tā iztāpējā vietu, ka līdz uzmanību to lasīt. Principā, tev ir taisnība, un viņš uzķersies uz to, bet to varētu likt nevis kā boldu, bet kā kaut kādu otru līmeņa virsrakstu vai kaut ko tam līdzīgi, trešā līmeņa virsrakstu. Okay. Un tad tādā veidā viņam būs tā saucamie enkuri, kur viņam pieķerties tajā skenēšanas līnijā, ka viņš iet uz leju. Un tā kā tie virsraksti ir tie enkuri, uz kuriem viņš tā kā reaģē. Ne? Tad tu viņam arī vari uzreiz pateikt, kas būs tajā paragrāfā, nākamajā paragrāfā. Kad viņš izlasa to virsrakstu, tad viņš uzreiz saprot. Ok. Nu jā. Tā tad mums jākoncentrējās sākumā vairāk uz to, kas ir nepieciešams, un obligāti nepieciešams, tad uz to, ko tā kā mēs varētu zināt sekundāri. Un tad jā, tad attiecīgi mums ir obligāti jāskalda mūsu teksts vairākās daļās, kas būtu tie paragrāfi un kaut kādas sadaļas un virsrakstī un tā tālāk. Un tad, principā, te ir tāds optimālais rindiņu skaits priekš virsrakstiem. Tās būtu trīs rindiņas, vairāk par trīs rindiņām es personīgi neliktu. Tad līd tekstam varētu likt līdz četram rindiņām, nu varbūt sešas, piemēram. Tad optimālais paragrāfs būtu no 4 līdz 8 rindiņām. Un par headingiem ir līdzīgi, kā tas attiecās uz visiem headingiem. Un citāts varētu arī būt no 4 līdz 8. Kā tas izskatās dzīvē, tas ir nu, tieši tā arī izskatās, ka, piemēram, mēs veidojam kaut kādu teksta saturu un sekojam līdzi tam, lai, piemēram, mūsu paragrāfam nebūtu vairāk par 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu, jā, šis ir ok. Un tad, piemēram, mēs varētu viņu nokapēt un ielikt šeit. Tad, piemēram, viņš varētu būt īsāks. Nu, tā kā jāskalda paragrāfos. Piemēram, ja jums baigi garais paragrāfs, tad padomājiet par to, kā jūs varētu viņu tā kā sadalīt vairākās daļās. Tā, lai tas teksts ir loģiskāk sastruktūrēts. Un tad, jā, tad, protams, arī, kā Toms jau arī pieminēja, atdalīt kaut kādas loģiskās teksta daļas ar virsrakstiem, tāpēc, ka tas veido to skenēšanas līniju un tos enkurus, uz kuriem varētu aizķerties skatītājs.
un, piemēram, saprast uzreiz, kas tur ir domāts. Un, nu, apmēram tāds tas konceptiņš par šito. Nu, tad šito jau mēs esam pa lielam izrunājuši, ka nu, jāizvairās no kaut kādiem vairākiem stiliem. O, tas otrais apakšējais piemērs, tas ir mans stils, tas ir tas, kā es atliecu. Tas ir, lieku savu mēsteru parakstu zem šito. Yeah, nice. Nu jā, o, tad arī nav labi izmantot all caps tādos garos formatos, varbūt kā viena rindiņa, jā, bet kad tas ir, piemēram, tāds lielais blāķis, tad nu, es neieteiktu, tāpēc, ka tas tā kā tiek uztverts kā viens vesels kaut kas, un to ir riktīgi grūti lasīt. Jā. Nu jā. Jā, un, ja, piemēram, tā būtu, jā, pirmkārt, mēs arī esam parunājuši par to, ka bieži vien all caps retina tieši dēļ tā iemesla, ka, tāpēc, ka tās optiskās atstarpes liek justies, ka nu, tas ir vienkārši viens, viena tāda līnija konstanta un to grūti lasīt, tāpēc to varbūt arī derētu nedaudz tā kā izretināt. Kaut kā tā jau ir brīvāk un labāk, bet nu, nezinu, man liekas, ka vairāk par vienu, divām rindiņām nevajadzētu likt all caps, tāpēc, ka tas uzreiz tiek uztverts negatīvi. Un to vienkārši ir grūti salasīt. Tāpēc arī tā. Un, jā, tad ejam tālāk. Nu, un vat, šī kļūda tiek bieži pieļauta gan webā, es diezgan bieži redzu, gan arī kaut kādos citu cilvēku darbos, ka no tas line height parasti ir vai nu par mazu, vai nu par lielu, bet, nu jā, bet īstenībā nav nemaz tik sarežģīti viņu uzsatapot pareizi. Nu, teiksim, tas, kā jau esmu pieminējis, ka universitātē mums mācīja, ka jābūt pusotram, vai ne? Pusotram? Nu jā, 1,5, ja pareizi atceros, jā. Nu jā, tātad 1,5 ir. Nu, tagad pārbaudīsim. Nu, reku, šādi tas tā kā varētu izskatīties. Tas ir 1,5. Nu, principā tas ir pieņēmami, bet varbūt varētu arī mazāk nedaudz, tā kā 17, 18. Pieņemami, bet varētu būt arī labāk. Jā, bet, teiksim, nu, šajā brīdī, kad mēs, piemēram, samazinam viņu līdz 12, jā, nu, tagad to jau grūti, reāli grūti lasīt. Un es, piemēram, neapskaužu tos darba vadītājus, kuriem tā kā tas line height bija uzsetapots nepareizi, viņiem bija jālasa tur kaut kādas 80 lapas, vienkārši kaut kādā tādā veidā. Īstenībā tieši tāpēc, man liekas, viņi riktīgi šitam te kasījās klāt, tāpēc, ka viņi vienkārši nu, gribēja, lai ir ērti lasīt. Nu, lai vienkārši to var izlasīt. Jā. Tagad, man liekas, tev ir, nezinu, line height, nezinu, viens. Nu, tagad tie burti jau vienkārši iet kopā, nu, tu nevar. Tu vari izlasīt varbūt pirmās 5 rindiņas, bet pēc tam tev viss vienkārši jūk kopā, jo tas viss vienkārši pārāk tūmiens. Tāpatās, kad ja tev ir pārāk, nu, tā kā liels tās atstarpes, tev vienkārši nokurst acis lekt starp tām atstarpēm atkal. Vienkārši katru rindiņu ir kā vienkārši tas Nu, ir tās grūtības, jā, un tas arī diezgan cieši saistīts ar to mūsu smadzeņu fīču, ka kaut kādas lietas, kuras ir tuvāk vienu otrai, tās tiek uztverts kā viens vesels, un tās, kuras tālāk, tas tiek uztverts kā divi dažādi. Un, piemēram, šeit ir krietni pa lielu, jā, un, nu, jā, ir grūti koncentrēties uz kaut ko. Bet tas optimālais tiešām šajā gadījumā varētu būt, tad varbūt 1,4 vai 1,5, jā. Es liktu 1,5. Bet, kā es jau minēju, tas ir riktīgi atkarīgs arī no paša fonta, jo tie x-haiti bieži vien atšķirās un ir fonti ar mazākiem x-haitiem. Un loģiski, ka 1,5 būtu par daudz priekš tādiem, vai ne? Tur jāliek mazāk. Mhm.
Tā, tūlīt es atradīšu kaut kādu Lato Latin. Latina Lato fonda. Latin, jā. Nu jā, redzēs pārslēdzis tos fontus, jā, un viņi riktīgi, riktīgi dažādi uzvedās, tā kā. Nu, katram no tiem fontiem ir jāpieregulē Lenheits, tā kā, custom. Nu, tāpēc, ka nav tas iekalts akmenī 1,5 un viss būs labi, vai ne? Nu, tā kā. Jā. Katram fontam, piemēram, šitam ir tāds mazāks eksaits, bet es viņu arī neliktu paragrāfā, sāksim ar to, ka viņš tāds pārāk ģeometrisks, viņu diezgan, nu, bieži vien es varbūt arī pamanu, ka kāds ieliek, varbūt kaut kādos īsos teksta gabalos tas varētu būt ok, bet tādos garākos tekstos, nu, nē, galīgi. Man liekas, ka dēļ tā, ka viņam ir zemes eksaits, kas ir apmēram puse no fonta, nu, tā kā kopējā lieluma, un dēļ tā, ka viņš ir pārāk ģeometrisks, viņu ir grūti lasīt, manuprāt. Bet kādreiz, nu jā, pirms gada vai pāris gadiem, tas arī bija riktīgs trends un ļoti populārs, tāds ģeometriskais grotesks. Jā. Ok. Nu, kas mums ir vēl palicis? Ja mēs stuņās jau, mēs baigi strādi tuvojamies 2 stundu robežai, un man liekas, ka tas būtu tāds labs punkts, kurā mēs varētu beigt labākajās tradīcijās, jo pagājušo pirmdien mēs gribējām 1 stundiņu, un mēs aizpārējāmies uz 2, un šoreiz arī mēs reidinājāmies, nu labi, zin kā, nu ņemsim vērā iepriekšējās mācības, un mēnesim pusotrā, un tagad mēs arī jau ejam ļoti strauji, un tā, varbūt tad pēdējos punktus izrunājam, un nu, tad pēdējais un tāds galvenais ir nekad neizmantot justify tekstus. Tas ir, tā ir mana sāpe, es vienmēr tā kā, nu, esmu riktīgi nelaimīgs, kad cilvēki kaut ko tādu izdara. Un tas ir tieši šī tāpēc, ka veidojās tā saucamās upītes, ir rivers ar burtiem, un tā kā tas arī riktīgi, riktīgi sarežģīja to salsamību. Un nu jā, tie varētu būt tie basic tā kā noteikumi, kurus jāievēro, lai mēs varētu uztaisīt labi salasāmu un teksta gabalu, kurš izskatās labi arī. Tā kā šodien, man liekas, mēs izrunājām diezgan daudz un bija diezgan aktīvi. Jā, un vajag padzerties noteikti jūs labst. Un nu jā, bija ļoti, ļoti intensīva epizode. Mēs ļoti dziļi detaļās apskatījāmies principā visu par fontiem, fontu uzbūvi, kā izvēlēties fontus, un tagad beigās bišķiņ praktiski arī, kā to varbūt visu salikt kopā. Nu, šo varbūt mums neatlikt tik daudz laika, lai ļoti dziļi apskatītu, bet, nu, principā, kā piemērs, es domāju, kuram no jums nodarēs, arī jūs pieslēdzāties tagad tikai uz beigām skatīties, tad droši var skatīties no sākuma, tagad gan ir vēl jau vairs, bet video būs pēc tam pieejams arī Facebookā, tāpatās Twitchā, arī mūsu YouTube kanālā, tā ka vienkārši sekot mums sociālais tīklus, visi būs linki. Es domāju, ka šovakar vairs ne, bet video no rīta Osik sametīs arī mūsu Discordā visus svarīgos linkus un vēl piemērus un padomus un tās spēles, par ko mēs runājam, kur var paskatīties, cik labi jūs redzat pikseļus ar burtiem un tā tālāk, tā joprojām. Tur linkus var redzēt, respektīvi linkus visiem mūsu sociālajiem tīkliem un Discord kanālu, kur rītdien būs papildus saturs, ir lejā mūsu profilu aprakstā. Es centīšos neaizmirst un rītdien uztaisīt arī mūsu Facebook grupu, un varbūt tad jūs varat piesakot arī mums Facebook grupā, jo tur arī mēs liksim vienkārši papildus saturu, kas būs kas būs kā labs pavadījums mūsu tiem pirmdienu, otrdienu strīmiem. Un arī, ja jums ir kaut kādi ieteikumi par tēmām, kuras mums apskatīt, dodiet mums ziņu, rakstiet mums sociālajos tīklos, piedaloties čatā, un mēs apskatīsimies, ko mēs varam darīt. Tā, piemēram, ja jūs neredzējāt, tad pagājušajā piekdienā, mums bija streams par tūļiem. Mēs apskatījām Figma versus Sketch versus Adobe XD. Arī var DigiBrand Facebook. Tas īsumā arī laikam, 2 stundu laikā arī
par fontiem, es nezinu, kas tev kaut kādi atvadu vārdi. Jā, nu tas, ko es gribēju pateikt, ir tas, ka šī tēma ir daudz plašāka, nekā mēs viņu izskatījām šodien. Tas bija tāds 101 formāts vai arī tāds crash course, kur mēs izgājām riktīgā tempā caur visiem basiciem un noteikti turpmākajos strīmos mēs iedziļināsimies šajā visā tēmā vēl dziļāk nekā šodien un apskatīsim arī to, to tēmu no dizaina sistēmām, sistēmu skatu punkta un sapratīsim, kā labāk uzsetapot dizaina sistēmā tā kā to typescale un tās visas lietas. Tā kā padomāsim tajā virzienā, tad vēl iespējams kaut ko kādreiz ieanimēsim un paskatīsimies, kādas mums ir iespējas tajā virzienā, jo principā animated type arī ir diezgan liels trends pēdējā laikā. Jā, paldies par to, ka bijāt kopā ar mums šodien un tad tiekamies nākamreiz pavisam drīz, jau pēc nedēļas, nezinu, vai šo piekdien būs kaut kas, vai nebūs. To mēs izdomāsim. Katrā ziņā, jā, to mēs izdomāsim. Eventi, nu, ja mēs izdomāsim, ka piekdien kaut kas būs, teikt, visur parādīsies, un mēs visur par to izrunāsim paši šobrīd, vēl nezinām, vai būs vai nebūs, bet tas, kas noteikti būs streams nākam pirmdien. Ar tēmu Clients From. Oh, man. Vot tā būs tāda runājuma vairāk tēma, netik praktiska, bet riktīgi noderēs visiem, kuri vēlas vai arī strādā ar klientiem. Un tā kā vēlas uzzināt, kā varētu novadīt to procesu pēc iespējas smooth un bez nekādām korekcijām un problēmām. Tā kā stay tuned, vai ne? Slap like, subscribe. Sorry, kaut kas norausties. Tieši uz beigām kaut kas norausties. Pats, es domāju, ka iztiks bez šiem tehniskajiem kļukiem uz beigām. Var lūdzu vēlreiz atkārt, ko teicu? Es saku, ka jā, nākamreiz būs par darbu ar klientiem, priekš visiem cilvēkiem, kuri grib strādāt ar klientiem vai arī kuri jau pašlaik strādā ar klientiem. Parunāsim par to, kā pareizi novadīt procesu, lai viņš ir maksimāli plūstošs un bez nekādām korekcijām un problēmām. Tā kā nākamreiz būs interesanti ne tikai iespējams dizaineriem, bet arī projektu vadītājiem, cilvēkiem vispār, kuriem tā kā vai kaut ko kādreiz prezentēt vai arī kaut ko rādīt saistīt ar dizainu vai nesaistīt ar dizainu cilvēkiem, kuri ir nedaudz ārpus dizaina konteksta. Un tur ir tāds konkrēts algoritms, ko varētu pielietot. Un tad iespējams mēs arī apskatīsimies kādu prezentāciju vai arī pamēģināsim izveidot savu prezentāciju tā, lai pārsteigtu kādu klientu. Wow! Nu labi, es domāju, ka ar to arī no mums ar šovakar būs arī viss. Un tiekamies iespējams pirmdien iespējams arī nedaudz. Atā.